kādiem būs tēnītas saruna. Jūs kaut ko skatījāties vispār no mūsu intervijām? Nē, nu es paskatos, cik pa laikam kaut kāds izgriezums. Godīgi sakot, nevienu raidījumu neesmu redzējis. Pilnībā, to... jā? Nu, kā es vispār uz tiem formātiem mierīgi tā skatos. Atklāt, nē, maloči, ka jūs to filmē, bet es neesmu jūs mērķa auditoriju. Mm. Kurš tā, ja neizlases galvenais treneris? A, ko skatāties? Nu, zin kā, principā, ja runā par tādu galvas atslēgšanu, tad es varu kaut kādu filmu paskatīties. Es varu, piemēram, krievu komēdiju kādu 200 toreiz paskatīties. Nē, tas skaidrs, bet sporta saturs. Nē, nu sporta saturs, es principā spēles tikai skatos. Es tā baigos kaut kādus tos talk shows un tās. Jā, man tu neviski neklausaties. Nē. Tas ir arī apzināti, godīgi sakot, jo man gribās, lai man ir tīra galva no viedokļiem. Man nevajag baigi daudz viedokļus. Nu, lai gribot, negribot, neietekmēs. Iedomājies, ir Jurgis Pučinskis, ir Marians Pahars, ir Māris Smirnovs, ir droši vien vēl federācijā, kas tur ir viedokļi, un tad vēl Žigājovs, Kareliņš un Novickis un nē, pārējie. Nē, tur jau stāsts ir bišķi pa citu, ka tie viedokļi, norēt, tad tos, ko tu nosauc, viņi baigi ir informēti par detaļām. Man prieks dzirdēt, ka jūs uzskatāt, ka esmu detaļā. Nē, otrādīgi, tie, kurus tu nosauc iepriekš. Tas pirmās. Okay. Nē, nu nopietni, jo zini kā, tas ir atkal tāds, nu, futbolā tas normālis arī pats, nu, mums visiem ir viedoklis. Un tas jau nenozīmē, ka tev viņš ir nepareizs, vienkārši stāsti par to, ka tad, kad tev ir viedoklis, tu viņu izsaki, un ja ir 200 tādi diametrāli pretēji viedokļi, kādam tas var patraucēt? Man pieņemsim, tā ir lieka informācija, man viņa nevajag. Sveicināt 2022. Gada janvārī savu trešo, ak, Dievs, trešā sezona. Tikpat cik trenerim gandrīz vai? Gandrīz vai, jā. Mēs trešām sāksim. Jā, mēs esam vienauži tikpat kā visas mūsu vienaudzis ar trešo sezonu Latvijas futbola nacionālās izlases treneris Dainis Kazakevičs. Papāris kausiem. Jep, šodien mēs esam tēnīcā. Tēnīcā, īpašā VIP tēnīcā. Kas šobrīd atvērta tikai īpašiem viesiem, pasniegs zvana divreiz. Treneri, kāpēc tēnīcā varbūt par šo tēmu uzreiz ātri skriesam? Kā latviski atturībnieks? Nē, nu, kurš nedzer, kurš nepīpē šī tēma? Kā saucās tas cilvēks? Es. Kurš nelieto neko? Apslubinājumā? Nē, kā no, pareizi? Jā, atturībnieks droši. Atturībnieks, jā. Kā tas sākās un kāpēc? Nē, nu man tas stāsts ir tāds, ka es principā diezgan apzināti 6 gadu vecumā jau pārtrauc gan pīpēt, gan dzert, un mums okay. Ir Nu bija, jā, jaunībā kaut kādi grēciņi. Nē, es neesmu no tiem, teiksim, cilvēkiem, kas kaut kā baigi naidīgi no, kopumā noskaņot pret to, ka kāds var, nezinu, iedzert alu vai iedzert vīnu vai, nu, ja kāds grib, viņš var pīpēt. Man pašam, nu, man principā alkohols negaršo kopumā. Tas, man tā ir brīva izvēle, jā. Un līdz ar to arī tas formāts, es pret to tā attiecos, ka nu, tas nav tas mans formāts, kurā es labprāt uzturos vai labprāt komunicēju. Man vispār patīk ar cilvēkiem komunicēt, ka viņi skaidrā pavisam. Tas ir, teiksim, tas galvenais iemesls. Tikā dziļāk tur baigi nav tāda stāsta negāda. 50 eiro bezriska likmēm visiem BetSafe jaunajiem klientiem. Fantastisks koeficentu piedāvājums. Janvārī sasildies ar Āfrikas nāciju kausu futbolā, Australian Open tenisā un Rīgas Dinamo hokejā. Šie un daudz citi aizraujoši sportnoti par tavā datorā, televizorā, telefonā vai planšetē. Daudz aizraujoši kopā ar BetSafe. Mēs esam par atbildīgu spēli. Vēl no manis viens jautājums pēdējā laikā pēc cikla beigām. Ļoti daudz interviju. Krievu valodā bija intervija Delfos. Ja... Nē, tas bija Delfi. Nē, TVNet. Pilots TVNets, tad bija, es zinu, ka mūsu draugi no futbola bumbām gatavo kaut ko, nezinu, pārcēlēt vai nē, tad bija avīzēs, preses konferences, kā ar to ir sadzīvot, ka ir tāda interese pret jūsu personu? Es sadzīvojos mierīgi, tas varbūt arī tā ir izveidojis, ka es diezgan ilgstošā laika periodā kaut kāds intervijas bīdī prom, atteicu arī kādam, vai tur, teiksim, pārcēl datums.
Jo nu, tas rudens posms ir ļoti intensīvs. Viņš ir ļoti intensīvs, septembris, oktobris, novembris. Faktiski, tagad vēl ar trim spēlēm. Jā, un pa vidu ir divas, trīs nedēļas, tu izanalizē vienu nometni, gatavojas jau nākamai. Un tā vienkārši kaut kā sanāca, nu, es to tā ļoti mierīgi uztaru. Es īstenībā esmu no tiem cilvēkiem, kas, nu, viņam nav, man nav pašmērķis tur ļoti daudz būt, tādā komunikācijā ļoti daudz Bet tā būt. Teikt nevar? Var, bet, nu, teiksim tā, nu, tādā saprāta robežās, nu, ja cilvēks trešo reizi uzaicina, tas jau nepieklājīgi atteikt un jāatrodi laiks, tādā ziņā, nu, tas ir atkarīgs no taiminga. Bet nē, nu, es saprotu, ka tā ir daļa no mana darba. Es to uztveru kā daļa no profesijas. Runājot par interviju un daļu no tavu darba, kas tu skatījums uz pirms spēles preses konferencēm? Es vispār... Vajadzīgas viņas nav vajadzīgas, jo bieži vien tu vajadzēji to pasākumu. Lielās līnijās, manuprāt, treneris neko tādu baigu pateikt nevar, vai nedrīkst, vai nekrīt. Nu, tas... Nē, nu, ja tev dāvina rubrika Dainis Kreklu, tad... Nē, nu, tad jā, bet lielā, citās līnijās, jā, ir tā, ka tu neko jaunu pateikt tur nevari. Un tā tas kaut kā ir iegājis, un arī tie žurnālisti uz tām pirms spēles preses konferencēm, nu paliek mazāk. Es papildināšu, okay. Kāpēc šo neizņem vispār no futbola, nu, tradīcijām, noteikumiem, ka joprojām tas ir? Kādam liekas ļoti interesanti, ka atnāk treners, kurš zina, ko viņam jautās, jā. Un atnāk žurnālisti, kurš zina, ko viņiem atbildēs. Viņi tā kā parunā, vēl amizantāk tas ir tā, ka... Ja tev ir trīs spēles, kad tas 8 dienās, tev katreiz pirms spēles preses konference, pēc spēles preses konference, vēl preses konference, pirms nometnes, un vēl kāds paņem interviju uzreiz pēc nometnes grib. Un kādam liekas, ka tur kaut kas ļoti saistošs var būt. Nu, tāds ir tas UEFA standarts, ko viņi prasa. Ā, tas ir prasība no viņiem, tas ir, jā. Tas ir UEFA standarta prasība mediju tiesību turētājiem, lai saražotu saturu. Nu, man nav baigās atbildes. Es domāju, ka lielākā daļa no tiem pasākumiem ir diezgan bezjēdzīgi, jo, nu, kaut vai piemērs. Mēs nospēlējam spēli sestdien, nākamā spēle mums ir pēc trim dienām. Pirmspēles konference tevi tanī brīdī, nākamās spēles pirmspēles konference, ka tu neesi aizvadījis vēl komandu nevienu pilnvērtīgu treniņu, tu vispār tev nav informācijas. Tu vari tikai pastāstīt, kurš ko ir brokstījis paēdis, kāds ir noskaņojums, kā lidojāt un tā tālāk, ko tu principā nestāstīs. Mm-hmm. Līdz ar to, nu, skaidrs, ka tas ir pārspēlēt īpaši šajā te tādā trīsspēļu režīmā, nu, to pasākumu pa daudz. Bet arī spēlētāji. Kas izvēlēt tos spēlētājs, kas parasti ir treneris preses konferencē un viens spēlētājs? Jā. Tu viņus izvēlies? Viņai piedāvā, viņi nosodīja to izsūt ārā. Ā, treneris izvēlās? Jā, es pasaku, kurš spēlētājs tas, kur, nu, pie mums šobrīd tā ir. Principā es daru tā, ka es cenšos, lai katrs no spēlētājiem kādreiz būtu kādā preses konferencē. Un par šo pusotru gadu ir daži spēlētāji, kas divreiz, trīsreiz bijuši, bet kopumā, ja es paskatīsieties, tur mainās viņi. Visu laiku mainās. Sarokins būs kādreiz? Noteikti, ja viņš būs izlasē, viņš būs. Vienkārši vienīgais, laikam, cilvēks, kuru es nedzirdēju vispār, kā viņš runā. Nu, neesmu spēlējis kopā. Man liekas, ka viņš ļoti tāds klusu cilvēks un neko interesanti nevar pateikt. Ne, es domāju, ka viņš daudz ko interesanti var pateikt. Jā. Varbūt viņš nav ļoti runīgs, bet es domāju, ka viņš ir diezgan dziļš tāds cilvēks pēc būtības. Ok. Bet, ja mēs pieskārāmies, es kā gribēju standartās sākt no pagātnes, ja kā pasauli, pēc tam Dainu, pēc tam tā. Bet, jā, ar to arī sāksim. To es no Bauskas, vai ne? Nu, es esmu dzīves Bauskā. Bauskā, bet neskaits sēja, ka... Nu, es neesmu no Jelgavas, protams, ka es visu to bērnību esmu pavadījis Jelgavā. Tādā, nu jā, es principā sev uzskatu pa Jelgavnieku, tikai es dzīves esmu Bauskā un pavisam maz nodzīvus. Bet kurā brīdī tu saprati, ka tu būsi treners un uz to gāji? Nu, ziniet, vispār man izskats. Es nezinu, kā kurš vispār to savu dzīvi plāno un vai vispār īstenībā tā dzīve ir. Es nezinu, ja es te uzdotu jautājumu, kurā brīdī tu saprati, ka tu būsi aktieris. Vai tu to brīdi tādu varētu pateikt vai nē? Es personīgi varu teikt, ka man nebija tāda brīža, kad vienkārši tas bija tāds, nu, tas bija process. Es trenējos, vispirms es augu tādā rajonā, kas saucās Okupanti, jo tas bija bijušais, nevis bijušais, bet tur dzīvoja Krievu armijas oficieri. Interesanti, ka Kareliņš un Žigajovs pretī sēž, kad par Okupantiem runā. Jā, to jūs jau, ka tā ir jūs uzmanīgi. Bet tur dzīvoja, teiksim, oficieri, līdz ar to oficieri bērni, līdz ar to ļoti krieviska vide, līdz ar to futbols. Tad nozīmē no rīta līdz vakaram, pēc tam skaidrs, ka sporta skolā trenēšanās, pēc tam spēlēšana, nu un tad paralēli tam bija tāda situācija, ka tā kā es biju akcelerāts diezgan liela auguma, es arī tagad neesmu ļoti maziņš, bet tad garumā tikai biju liela auguma, un tad tas stāsts bija par to, ka
es biju viens no retajiem tiem čaļiem savā skolā, kas jau tur, teiksim, bija kaut kur trenējās ar pieaugušo komandu. Un man viss sports skolotājs palūdza pavadīt skolas komandu. Skolas sacensībās. Jo parasti, nu, nezinu kā kurā, bet, nu, Jelgavā viss bija skairs. Krievu skolas uzvar futbolu, latviešu skolas uzvar basketbolu. Tā viņi izkaujās ik pa brītiem savā starpā. Tie uzvar hokeja. Hokeja nebija. Bet uzvar hokeja. Hokeja nebija, un jā, nu, un tad es tā sāku pa višiem ņemties, un tur nebija nekāda vispār doma, ne pa trenēšanu, ne pa kumpu. Pēc tam tas tā pakāpeniski atnāca. Tas, ka es vienkārši agri sāku, jā. Kristian Aivar, jūs zināt, kas mums Zardaini kopīgs? Futbols? Nu, nē. Kas? Treneris arī nezin. Kas? Krustteniskās saites. Es cik jā, lasīju, jā, ka šī iemesla dēļ beidzāt spēlēt. Nu, tas bija tāds kompleks stāsts. Es nedrīkst, iegans cieta. Nē, tas nebija iegans skaidrs, kad es tajā brīdī, kad es notraumējos un man nācās grūti atgriezties. Es atgriezos un mēģināju vēl tur jaunu nebišu uzspēlēt, bet nu, skaidrs ir viens. Tur bija vairāk faktori. Viens faktors. Es diezgan skaidri apzinājos, ka es neesmu super talantīgākais futbolists. Es varēju spēlēt, bet nu, skaidrs, ka teiksim, tu nezini, kādi tā tava nākotne, bet es sapratu, ka tas nav tāds primārais moments. Bet visprimārākais īstenībā moments bija tas, ko es tagad saprotu un par ko es ļoti daudz mēģinu domāt arī federācijā sākot strādāt. Bija pienācis viens tāds posms, ka Jelgava bija ļoti liela pilsēta, bet tur nebija neviens pieaugušo komandas. Pat tur otrajā līgā nebija neviens. Un tad faktiski tā izšķiršanās bija tāda. Vai nu tu turpini spēlēt, tu meklē iespēju braukt uz Rīgu, tu kaut kur trenēties, spēlēt, kur tu apzinies, ka tu varbūt tur neesi super talantīgs. Tu būs viens no. Viens no masas, ja, kas varbūt, ir vajadzējis. Varbūt pat tur būs tur rezervis, nezinu kā tev tur ies. Un tas bija arī viens no iemesliem, kad trāpies tu tādā posmā. Kad nu, tur Jelgavā īsti vēl jaunats vecumā tu kaut ko varēji padarīt, bet jau pieaugušo futbolā un kad tev tur ir kaut kādi 16-17 gadi, tas ir īstenībā no arī būdiski, ka tu redzi kaut kādus pieaugušo večus, kas tur... Nu tā saucamā piramīda, lai būtu jā, normāli. Jā, nu vismaz kaut kas, uz ko tiekties. Es domāju, ka tas īstenībā bija diezgan būtisks iemesls un tā racionāli skatoties, nu tas bija tās laika posms, ka nu, no Jelgavas tev bija baigai apņemšanai jābūt, lai tu kļūtu pa futbolistu. Lai gan bija puiši, kas brauca, trenējās Rīgas komandās, spēlēja un teiksim, mēģināja to savu sapu piepildīt. A kurā brīdī par violu ideja vispār radās? Jo no šī jūsu teiktā es saprotu, ka Jelgavā nebija tur lielās komandas un tad radās tā viola. Kā reiz man liekas manā... Ko es 2002. Gads, ne? Nē. Mana dzimšanas gada komanda nebija. Jā. Viņa bija pat Latvijas čempiona. 85. Jā. Kā radās vispār tā visa doma tālāk vēlāk veidot Viola, Jelgava? Kur jūs tajā visā bijāt procesā? Nu, īstenībā tur bija tas stāsts tāds, bija skolas, šī te skolas komanda. Sākumā Viola? Sākumā bija otrās vidusskolas komanda. Pēc tam sanāca tas stāsts tāds, ka nu, man tas viss process iepatīkās un paralēli vēl pašam trenējoties un spēlējot. Es jau tur divreiz nedēļā tos čaļus tā kā vācu uz treniņiem skolā. Sports skolotājs tā kā skaitījās, ka viņš ir tas treners, bet viņam bija visādi savas darīšanas. No sākuma es it kā asistēju, pēc tam visu diezgan patstāvīgi arī darīju. Un tad vienā no tām komandām bija arī puisis Aivars Ķeris, 85. Gadā dzimis Džeks, kuram tētis bija arī tāds liels futbola fanāts, un viņam bija Violas firma Viola. Un viņa arī kļuva pa mūsu atbalstītājiem. Ko firma Viola darīja? Viņiem bija kokmateriāli un bija ķīmijas preču veikals. Okay. Un tad viņš tā nopietni ķērās pie tās atbalstīšanas. Un faktiski, tad mums jau sākumā bija futbola tur klubs otrā vidusskola Viola, un pēc tam vienkārši futbola klubs Viola. Bet otrā 96. Gads. Tur bija? Kas bija? Edgars Bāliņš. Mums bija vienkārši... Jā, es domāju, ka... Edgars, teicu, ka tu esi pirmais treneris, tā kā. Jā, pirmais un pēdējais. Vai? Jā, tieši tā. Var teikt, ka nobandējāt karjeru. Tālāk, jā. Tas tā var būt. Jā. Treneri tā bieži var pateikt. Bet tu sāka otrā līgā sākāt violi, ja? Nu, īstenībā bija tā, ka mēs sākām ar jaunatni. Mums bija daudz šīs te jaunatnes komandas un bērni un jaunieši. Tā komanda, kas sāk otrā līgā, īstenībā viņai īstenībā baigais sakars ar to. Bērnu komanda nebija, tie bija puiši no bijušās RAF dzīvojamā masīva, kuri tur tā kā trenējās, un tad viņi paralēli mēs izveidojam tur pieaugušo komandu, un viņi tenī otrajā līgā sāk. Mm. Bet kāds bija tas otrās līgas līmenis pirms 20 gadiem? Jā.
Grūti, nu, zin, kā grūti spriest, nu, ko nozīmē līmenis. Man izskats vispār jāsaprot, ka Latvijas apstākļi... No organizācija vispār tas bija. Otrajā līgā vispār nav jārunā pa līmeni. Forši, ka ir komandas, ka viņi savācās, ka viņi spēlē futbolu, ka viņiem tas patīk. Ja vēl kāda no tām komandām ievieš kaut kādas savas tradīcijas, ir kaut kāda līdzjūtē, vēl kaut kas, un tas ir super. Man izskats, ka tur nevajag gaidīt nekādu līmeni. Tu gaidi līmeni? Nē, es par organizāciju tieši. PPK tu līmeni Nē. Gaidi? Būs tāds futbola klubs? Jā, mūsu plāns ir. Trešajā līgā tikai. Daini, jūs jaunā, nu, vecumā jau sākāt organizēt jauniešus tur, un bieži vien dzirdu, ka Dainis ir ļoti labs organizators, bet vājš treneris. Esat tādu dzirdējuši? Vai ko tik es pa sev nezirdu? Nu, par šito, par pārējo ne, bet uz šo apgalvojumu, kā jūs uz to skatāties un ko jūs domājat? Vai tas ir kompliments, vai tas ir, jo, nu, ja man pateik, ka esmu labs organizētājs, tas būtu kompliments, bet vājš treneris? Es nezinu, nu, zin kā, ja tā atklāti jāsaka, man tas baigi nesatrauc vispār kaut kādu tādu viedokļu, es to ļoti mierīgi skatos, jo es saprotu, nu, man pašam ir pa daudziem cilvēku dažādi viedokļi. Pieņemsim, man pa tevi ir viedokļi, bet es īstenībā nemaz tevi nezinu, nekad nepazīstu, pat varbūt nekad neesmu runājis, bet man ir izveidojis viedoklis, ja tu esi... Kaut kāds priekšstats uzbūvējis. Priekšstats viedoklis, ja tu vēl jau vairāk esi publisks persona. Man izskats visjocīgākais būtu, ja tu pa to baigi uztrauktos, ko domā. Nu, Nē, tur man kāds. Vienam, man... Jā. Nu, bet... Bet šeit... Tāpat kā viens saka, nezinu, Jurijs Žigājos bija labs futbolists, otrs saka, tas vispār nebija futbolists. Ja, tur cik tur tās tev tās spēles, tā ne polijā, ko es... Nu, jā. Un kā tu uz to skaties? Mierīgi skatos. Mierīgi skatos, un es domāju, ka katram ir tiesības izteikt viedokli, un katram ir tiesības vai nu sadzirdēt, vai nu nesadzirdēt. Un šajā ziņā tas, tā nav nekāda apsprātība, es domāju, vienkārši tas, tā ir tāda, nu, dzīves filozofija. Man dzīves filozofija tāda, ka man ir nosacīt vairāki komunikācijas tāda loka. Man ir cilvēki, teiksim, tāds tuvākais loks cilvēki, kuru viedoklis man ir ļoti būtisks, kuros es cenšos ieklausīties. Kuri tie būtu, treneri? Nu, pirmkārt, man ģimene, protams. Tas skaidrs. Mani tuvākie draugi, kuri nav tikai parādījušies tagad, kad es esmu izlases galvenais treneris, bet mēs jau sen esam pazīstami. Noteikti mani kaut kādi tuvākie kolēģi, un tad droši vien šajā lokā var ieskatīt tādus cilvēkus, iespējams no dažādām sfērām, kuri paši ir ļoti daudz ko sasnieguši. Viņi varbūt negluži ir mans tuvākais loks, bet es tā ļoti aizdomājos, ja tāds cilvēks izsaka viedokli, vienalga, viņš ir veiksmīgs aktieris vai viņš tur ir smīgs biznesmens vai vēl kaut kas, tātad viņš ar savu darbu ir pierādījis, ka viņš nu, ir, saprot, ko teiksim, panākumu cenu vai mērķu sasniegšanas cenu, tad droši vien viņa viedoklis noteikti dzirdētu, ko es no tā paņemtu sev, tas ir cits stāsts. Nu, un noteikti tas ir tas tāds tuvākais loks, kas man ir ļoti būtisks. Tad ir tālākais, ne, bet tāds vidējs loks, kur droši vien ir tie cilvēki, kas Nu, kā saka, kā minimums, viņi ir nopirkuši spēli uz futbola stadionu biļeti, ir atnākuši, ir ziedoši savu laiku, savu naudu kaut kādu futbolam. Es noteikti cienīšu viņu viedokli un es būšu gatavs, ja viņš man zolīdi uzjautās, es būšu gatavs viņam paskaidrot, atbildēt, kaut ko argumentēt. Es neuzskatīšu, ka nu, tu neko nesaproti un tev tur nav jēga runāt. Bet nu, skaidrs, ka droši vien es arī sapratīšu, ka tas viņa zināšana vai informācijas apjoms ir tāds, ka iespējams viņam ir... Nu, Virspusē. Nu jā, viņš nevar tik ļoti dziļi spriest par kaut kādu jautājumu. Nu, un tad ir viss pārējie, kur principā, nu, ir, manuprāt, ir lieliska lieta, ka ir izdomāts internets un ka visi var to, tur, teiksim, to savas visas emocijas izpļaut ārā, lai, nu, lai nebūtu slikts smieks. Vai... Nē, nē, es nesen klausījos, skaties, tu strādā no 8 līdz 5 darbā. Es nesaku, ka sliktā darbā rūpnīcā, ja? Tad tev jāiet kursos kaut kādos no 5 līdz 6 tiesības. Tad tu atnāc mājās, tev ar bērniem. Un tad tu vienkārši, tev ir, nu, daudz šobrīd iespēja vai nu ieslēgt kontrastraik, šaut cilvēkus un bļaut uz viņiem vai ierakstīt pa pāris kausiem jūs divi lohi, ko jūs tur par futbolu runājat. Jā. Nu, un tāpat... Vai jums dzīvē tiešām nav ko darīt? Jā, jā. Daļai, tu atceries to brīdi, kad tu esi pieļauks, kas bija kamentā vai kur tu biji kopā ar Aleksandru Starkovu? Un, principā, jūs bijāt tā kā vienlīdzīgi, jo es lasīju faktu, ka tu braucis kaut kad, nu, savas karjeras sākumā, vērot stadionā Starkava kaut kādus treniņus, ko viņš vada. Skaties no malas, viņš to zināja, tu tur esi, tu vienkārši biji ielavījies. Es nezinu, vai es to zinu, es domāju, ka viņam vispār tas būtu absolūti vienalga, viņam bija cits lietas, pa ko domāt tajā brīdī. Es ne tikai Starko treniņu skatījos, es labprāt skatījos arī citu tādu pieredzējušāku kolēģu treniņus, jo redzi,
tas bija tas laiks, kad tev ļoti daudz ko bija jābūs pašmācību ceļā, un ja tev tas interesē, tad meklē iespējas, nu, sākot ar to, ka aizbraukt uz Rīgu vai uz izlases vai uz virslīgas klubu vai uz kādu labu jaunatnes treneru treniņiem, beidzot ar to, ka sakrāt naudiņu, nezinu, aizlidot uz Romas Lācio sarunāt, nu, ko nozīmē pat stažēties, tā stažēšanās, tas arī tād, kad saka citreiz vārdu stažēšanās. Tev liekas... Nē, viņi jau varbūt vienkārši ļoti dažādi. Viena lieta stažēties, tu sarunā, ka tev ielaiž treniņu bāzi, un treneris arī paskaidro kaut ko. Nē, pirmais ir, tu vari vienkārši lauku malā skatīties. Tagad to īpaši vairs neizmanto, jo YouTube sagrāk jau nebija YouTube, kur tu visu tagad tu vari, nezinu, Nīderlandes izlases visu treniņu paskatīties. Viņi publicē, tu vari paskatīties. Nu, skaidrs, viņi nepublicē tur visu treniņu, bet to, ko nav žēl parādīt. Un cita lieta pavisam, ka tu vari uzdot jautājumus pirms treniņu treneriem, pēc tam ar viņu kaut ko padiskutēt pēc treniņu un tā tālāk. Tā kā, nē, nu, es neteiktu, ko nozīmē vienlīdzīgs. Es domāju, ka šobrīd vēl Latvijas treneri tādā, nu, tādā vidē diez vai kāds sev var nosaukt par vienlīdzīgu Starkovu. Nu jā, nu pat ne vienlīdzīgs, bet tu saprot, ka tu ar viņu rāk kā līdzīgs, tā līdzīga un absolūti tajā. Oi, nē, man atkal šito ir bišķiņ cita filozofija. Es uzskatu, ka es esmu absolūts vienlīdzīgs jebkuram cilvēkam, kas ir, kas ar mani runā. Mēs katrs viens ir, pieņemsim, frizijas, viens ir treners. Mēs esam tāpsprātīgs un arī neskatīties. Nē, un arī ne uz augšu. Es teiksim, nu, man nebija mērķis, pieņemsim, lai tur Van Gāls pieiet pie maniem, tur kaut ko paspiest roku vai pateiktu baigi forši. Man es gribēju viņu apspēlēt. Nu, es gribēju vinnēt to spēli vai dabūt punktus. Un šajā ziņā tas ir tāds, nu, tas stāsts nav par to. Es uztveru to mazliet citādāk. Man nav ēlku kaut kādu baigo, un man arī, es neuzskatu, ka kā cits cilvēks ir pārāks par otru. Skaidrs, ka ir kaut kādos procesos vai subordinācija, vai kādam jāpieņem lēmumu, vai kādam ir tāda loma vai citāda, bet tas, nu, es uz to tā skatos. Bet spēkšu vienkārši atceries randomā faktu, kad, nu, kas bija mazāks, jaunāks, vispār, nezinu, 11 gadi kaut kādi, bija cilvēki no izklaides sfēras vai kā, uz kuriem skatījos, es zinām, man viņi tik patīk, ka viņi bija forši, bet likās pilnīgi kaut kas, nu... Kosmos? Nu, ne kosmos, bet tas, ka, nu jā, viņš ir tur, un viņš tur tāds ir. Un tad paiet kaut kādi tie gadi, un mēs jau pazīstam jau kāds 2-3 gadus forši draugi un tā, un es pēkšu saprotu tagad, vecīt. Es tieši, tas tiem, nu, tas tu biji kaut kā tā, un tagad viss kaut kā tas plauna pirišlota tajā, kad... Es sapratu, bet vai Petrovičs ir treneru padomē, pareizi? Viņš ir treneru padomes vadītājs. Ir ietekme kaut kādu uz procesiem? Viņam? Jā. Nu, noteikti, nu, teiksim, ko nozīmē treneru padome? Treneru padome, tas ir tāds, teiksim, orgāns vai tā ir tāda vieta, kur savācās visi izlašu treneri. Jā. Pirms katras nometnes viņi prezentē savu plānu. Treniņu plānu, ko viņi plāno trenēt, kandidātu sarakstu, tā tālāk. Pēc nomets viņi prezentē analīzi, kā ir nospēlēts treniņu procesus, kādas slodzes, kas izdevās, kas neizdevās. Treneru pārtraukšu. Trenera padomē šobrīd, kas Starkovs, Andrejevs droši vien. Starkovs, Andrejevs, Serbiens, Popkovs, tie četri tā pieredzējušie tā, un visu izlašu treneri. Visu, nu, tas ir Davalils, tas Čehs, Jurgis. Jā. Futzāls nav. Nē, futzāls nē, tur ir tieši. Ir atsevišķi. Jā, ir sieviešu treneru padomi, ir vīriešu treneru padomi, futzāls ir atsevišķi. Ir Aleksandrs Basovs, esmēs, ir Jurgis Pučinskis, ir Jakubs, plus ir fiziskās sagatavotības treneris, kas visās izlases strādā, un plus ir Marijans Pahars šobrīd kā sporta direktors. Un tad katru reizi atskaites, no sākuma plāns un vēlāk atskaites? Jā, no sākuma plāns, pēc tam, teiksim, nu, ar plānu arī kandidātu saraks, arī plāns par taktiku uz konkrētajām spēlēm, ar treniņu ideju kāda ir. Es to nezināju tiešām. Es tā domāju, ka es tāpat uzdodu. Nē, nu jā, un nu, tā ir tāda kārtība, kas ir pēdējos kaut kādos, nu, 8 gados noteikti. Iepriekš arī ir esas diskusijas? Mēdz būt. Pirms nometnes. Tā, jo tomēr mēs diezgan tolerējam ar katru galvenā trenera viedokli, varbūt mēs challengeojam tur mazliet ar tādiem jautājumiem, bet ja viņš iedod savus argumentus, neviens viņus neapstrīd, jo tomēr, manuprāt, tas ir tāds svarīgs balans starp to trenera individualitāti un to, ka tur viņam, teiksim, ir boss Starkovs, jo Starkovs šajā ziņā viņš ir tāds ļoti ieturēts cilvēks, viņš taktiski jutīs. Varbūt kaut kādas lietas, ko viņš tikai viens uz viens pateik. Par Vapni bija diskusijas? Protams. Jo tas uzspridzināja tur brīžē. Tas uzspridzināja. Nē, nu, jūsu viedoklis kaut kāds? Viedoklis, manuprāt, ir tāds, ir divas lietas. Pirmā lieta, man šķiet, kad visām lietām jānotiek normālos rāmjos, ja mēs runājam par to, kādā veidā mēs to diskusiju paceļam arī no klubu puses. Man varbūt viedoklis par Vapnes kvalitātēm, par plusiem, mīnusiem,
tas ir nebeidzams stāsts. Tāda futbolista vienmēr būs. Tas ir, jā. Un trenera redzējums, nu viens var pateikt, kā trenerim redzējums liekat, lai viņš ņem to vapnu un lai viņš tur spēlē. Manā skatījumā tas nav pareizi. Manā skatījumā ir svarīgi to spēlētāju sagatavot. Manā skatījumā vapni ir laba līmeņa spēlētājs, kurš vienam trenerim iespējams derētu U21 izlasē, citam trenerim iespējams nederētu. Es akceptēju abus viedokļus. Es nedomāju, ka vispār pašam Vapnim ir kaut kāda problēma, ka viņš, nezin, četras spēles vairāk vai mazāk nospēlēs U21 izlasē vai U19 izlasē. Tā globāla... Nu, kādam ir problēma? Nu, kam ir problēma? Bet, ja, piemēram, piemēram mums ir Vapne, ir U19 un U20 izlases treneri. Ja? Un viņi abi pasaka, ka viņi grib Vapni. Kuram priekšā? Prioritāte, protams, ir augstākā. U21, jā? Jā. Okay. Ja nacionālā izlase pasaka, ka viņam vajadzīgs Vapni, tad viņš ir nacionālā izlase. Bet, Daini, kāds tavuprāt būtu ideālais jaunā spēlētāja tas attīstības scenārijas ceļš Latvijā? Nu, teiksim, čalim 15 gadi. Kā tu redzi to ideālo ceļu viņam? Turpmāk tikai lūdzu bez atbildes katram individuāli. Nē, nu skaidrs, ka katram individuāli, bet kopumā skaidrs pirmais. Manuprāt, trenerim, spēlētājiem jāpaviecās ar savu treneru. Jo, manuprāt, attiecības treneris spēlētājs, viņas var gan dot ļoti lielu efektu, gan ļoti lielu defektu. Var beigt karjeru kāds. Tā skaitā, jā. Un ne tikai profesionālās, bet, manuprāt, arī cilvēcīgās. Pieņemsim, es esmu viens no tiem treneriem, kas uzskata, es pēc tam varbūt par to stāstu, tu varēsi man pajautāt par 90% un 10% es mazliet pastāstīšu par to salredzē. Par treneru un vispār par trenēšanu. Bet atgriežoties pie tā ceļa, es domāju, ideāls ceļš jaunajiem spēlētājiem ir ļoti neaizkavēties jaunatnes vecumā, strādāt ar pietiekam zinošu treneri, kurš saprot tavs tai skaitā individuālās vajadzības un kur ir vide, kur ikdienā tu trenējies un spēlē, ne tikai ar līdzvērtīgiem sev spēlētājiem, bet tā skaitā arī ar spēlētājiem, kuri ne tikai tavu vienaudži, bet iespējams mazliet pieredzējušāki, kur tev var iedot mazliet ne no trenera prizmas, bet no partnera prizmas mazliet tādu dzīves skolu. Bet tā bieži nogalina tāds, piemēram, cauņas piemērs, manuprāt, tas ir tikai... Nogalina, kad viņas pātri palaiž tur? Ka pātri un visur. Cauņa spēlē 86. Pa skonto vecākajiem, nu, galvenā. Jaunākajiem vecākajiem visiem. Nu, visur viņam. Es jau nesaku, ka viņam visur jāspēlē. Es viņam saku, viņam jāatrod tā vieta, kur sabalansēta ir gan vide, gan trenera ieinteresētība tevis kā spēlētāja attīstīšanā no dažādiem aspektiem. No spēles laika, no individuālās pieejas treniņu darbam. Nu, šobrīd pieņemsim vienu no būtiskākajām lietām, kas notiek jauno spēlētāju, tad, kad viņš pabeidz jaunāts vecumu. Viņš nonāk pieaugušo komandā. Un tur lielā mērā no tā, kā tani komandā vai klubā ir sakārtots tas darbs, ir atkarīgs, vai viņš varēs attīstīties vai nē. Nu, viņš visticamāk, ja viņš nav supertalants, viņš būs 20. Spēlētājs. Un iet sezonu, katru nedēļu spēles, un galvenais treneris, viņa fokus visbiežāk būs uz tiem spēlētājiem, kas šodien dos rezervu. 13-15 cilvēkiem. Viss, kas ir aiz tā, ir vainu, skaidrs vainu ir tādi galvenie treneri, kas tam papildus pievērš uzmanību, vai tur ir asistents, kas ar viņu strādā. Tāpēc es domāju, šeit jaunajiem spēlētājiem viņam šī te vide un treneris, tās ir divas tādas ļoti būtiskas lietas, kas vainu viņam dos iespēju attīstīties un virzīties uz priekšu, vainu, kas viņam neļaus attīstīties. Bet gala rezultātā nemānīsim paši sevi šajos te konkurences apstākļos nevien nevar iemācīt, var iemācīties. Un ja tev ir milzīga gribas spēks un vēlme, tad tikai tu vari kaut kur virzīties uz priekšu. Jo pat tad, ja tev ir dotības, tādas pašas dotības kā tev, Eiropas mērogā ļoti daudziem. Un šajā te ziņā tev tas, to apzinoties, ir jāsaprot, ka, nu, teiksim tā, ja nu tu neieguldīsi pietiekami daudz savas enerģijas, lai tās savas dotības izkoptu un padarītu viņas par savām kvalitātēm, tad... Treneris, bet te atkal mēs nonākam nesen Twitterī, man liekas, arī bija diskusija par, nu, nosauksim to par auklēšanos, ka Latvijā nav tik daudz spēlētāju, tīpaši jauno talentīgo spēlētāju, ka kaut kādā veidā viņiem jāpalīdz, kaut kur viņiem kaut kas ok, šoreiz, nu, viss ok, davai, legionāru līmenis, nu, ka mums kā to tā pateikt, ka jāpalīdz tiem spēlētājiem. Es uz to skatos citādāk, pat es, kad neviens neauklējās. Viņiem, jā, neviens neauklējās vēl burtiski 15 gadus atpakaļ. Labi, vairāk jau, 20. Zin kā, tas tās ir, ko tu uztver ar auklēšanos. Es domāju, ka ja tev treners pievērš uzmanību, ja viņš tev dod iespēju vairāk trenēties, ja viņš mērķtiecīgi tev ievirza un pasaka, kas tev jādara, tā nav auklēšanās. Tā nav. Auklēšanās ir tad, kad tu viņa vietā gribi vairāk nekā viņš, vai nu tu, vai nu viņa vecāk, vai tā tālāk. Tas nekādu rezultātu nedos. Bet radīt draudzīgu vidi,
Nu, var izaugt, taču cilvēks bērnamā. Var. Bet labāk, lai viņš aug ģimenē pie mammas un tētas. Ja mamma un tētis visu viņu vietā darīs, nu, tad droši vien, ka tas būs viņam pašam grūti patstāvīgam un veiksmīgam būt. Bet ja viņi pavirzīs, iedos padomu, radīs zināmas apstākļus. Tāpat arī futbolā. Es domāju, ka nu, pirmām kārtām vispār ir jāaizmirst. Tu saki, es... Tu sešu gadu vecumā, iespējams, tur no Ilūks, es nezinu, varēja mierīgi pats aizbraukt uz iespējams, uz Daugavpili, vai vismaz no. Šeit lielā pilsētā no viena pilsētas gala uz otru, vai tu tagad savu sešgadīgo bērnu Rīgā meža parkā ļautu viņam iesēsties autobusu un kaut vai uz centra aizbraukt, neļautu. Vai, un tu vēl pa ceļām aizgāji uz tā krānu, kur tur uz ielas varēja piepildīt ūdeni, padzēries un gāja tālāk. Tāpēc vide un laiki mainās. Tā tas ir, tāda ir tagad šī te paudze, un arī tas ir jāsaprot, un arī trenerdarbā tas ir svarīgi. No vienas puses, lai nav visatļautība, bet no otras puses jāsaprot, ka laika mainās. Nevar dzīvot tur 30 gadu pagātnē un teikt, nu tad bija tādi cilvēki, viņi tur trenējās tā, dzīvo tā, jā, un tur būs... Atceries 49. Pa gumiju, tur asfalts bija viss. Jā, smagā mašīnā, kraus mašīnā uz spēlēm, varbūt kāds brauc 60. Gados. Nu, tas arī jāsaprot, ka dzīve iet uz priekšu. Tāpēc šajā ziņā es domāju, saprātīgi rūpēšanās pa spēlētāju vajadzīga, bet tā nav auklēšanās. Bet par jauniem talentiem ar Latvijā mums tā nu, ir tāda lieta, ka vēl aizvien mēs par 23-gadīgu žekus saucam pa jauniem talentīgiem perspektīviem. Vecī, tev ir 23 gadi jau. Rietam Eiropā, nu ties, tiešām super, okay, talanti, super talanti, ja? Bet ir tā, ka mēs redzam spēlējies 18-gadīgi 19 žeki, viņi jau spēlē un risina kaut kādus konkrētus mērķus uzdevumus. Ziemeļi. Mums kaut kāds baigi, vismaz no sabiedrības, nezinu, kā profesionāli acīs, bet tāda fanu sabiedrības, viņš vēl jauns, viņš vēl perspektīvas, jā, cik viņam gada 24, jā. Va tā ir auklēšanās vai kas? Man liekas, ka tas ir kadru trūkums, ne? Nu, pirmām kārtām es uzreiz jums pateikšu, mans viedoklis, ka nav viss tik slikti Latvijā spēlētā. Jo viņi varbūt mums nav ļoti daudz, bet es nacionālas izlases kontekstā varu pateikt, es esmu priecīgs par to, kāda spēlētāja manā rīcībā. Nu cik? Nu tur ir 30 izvēle, no 30. Labi, 30, bet tas taču nav 5. Nu ir 30, man vajag 11, man jau nevajag 60. Skaidrs, ka ja mēs salīdzinām un gribam meklēt to vieglāko ceļu vai attaisnot, mēs sakam, bet tur mums ir 30, tad tur ir 300 tūkstoši. Nu tas nav, nu, tā nav atruna, tā ir realitāte. Ok, bet tas nenozīmē, ka tu ar tiem 30 nevari no viņiem katra izspiest maksimums. Un tas ir arī mērķis, jo manuprāt, tāpēc tu esi nosacījis treneris tādī konkrētā komandā vai pieņemsim tevi jauniešu komanda, nu pamēģina panākt to, lai katrs no tiem spēlētājiem tu savam maksimumam. Tas ir tavs darbs. Vai tu vienkārši attaisnos, nē, nu man jau te nekāda atlas nav, viņiem tur ir labāk, tāpēc viņi man apspēlē. Runājot par talantiem, nu pirmām kārtām vispār tas ir tāds, nu tāds subjektīvi. Tas ir viens un tas vārds pats pa sevi tāds ļoti bīstams, jo skaidrs, ka mazā valstī mums visi ir maz, mums ir cilvēku resursi maz, mums ir iedzīvotāji maz, mēs esam viena no, manuprāt, trijām valstīm Eiropā, vispār kur ir dabīgais iedzīvotāju kritums salīdzinoši tur no 1960. Nu, negatīva līkuma, vēl divas valsts visā Eiropā. Gribētu zināt, kuras ir tās divas. Man izskat, tur ir Horvāti viena bija un vēl kāda, bet ne pa to runā. Runāja pa to, ka runāja par jaunajiem spēlētājiem. Es domāju, ka kopumā mums ir katrā vecumā 10-12 ļoti interesanti spēlētāji. Vai viņi kļūs par profesionāliem futbolistiem, vai viņi nekļūs, kāds būs tas viņu ceļš, to neviens 100% noprognozēt nevar, bet kopumā, teiksim, tā visa sistēma, kas ražo šos spēlētājs, tā jaunotnes futbola sistēma, viņi sāku strādāt kvalitatīvāk. Problēma ir cita, ka citi arī nestāv uz vietas. Tie mūsu konkurenti citās valstīs, iespējams, viņi vēl kvalitatīvāk kāds strādā. Kāds netika. Bet tas arī ir subjektīvi. Jo es pieņemsim, zinu, ka šai te pašai spēlētāji izaugsmē ir ļoti daudz subjektīvu faktoru. Skaidrs, ka mums nav tik daudz spēlētāju, kur acīm redzam ir pa visiem tur Eiropā stiprāk, lai viņus paņemtu uz top 5 līgām. Bet ir spēlētāji, kuri iespējams pie dažādu apstākļu sakritības tur, ja ne top 5 līgās, tad tādās vidusmēra līgās varētu būt. Bet iespējams, kādā... Šobrīd ir tādi apstākļi Latvijā? Apstākļi, lai sagatavot droši vien spēlētāju vidusmēra Eiropas līgā, jā.
Domāju, ka jā. Ja tas viss sakrīt un tas viss ir tādā, jo mums šobrīd ir tā pa pužļiem. Viens strādā labi jaunatnes kaut kādā vecumā, bet viņam beidzās resursi ar 15-16 gadiem. Mm. Vienam ir iespējams labs resurss profesionālajā futbolā, bet viņam iespējams nav interesi par šo te materiālu vai viņš uz to neskatās kā uz perspektīvu lietu. Un tas, ka vēl tie pužļi līdz galam nav salikušies, jā, viņi vēl nav salikušies, bet tas ir laika jautājums, es domāju. Laika jautājums. Vienkārši, nu, tie klubi Latvijā, nu, tagad vecākais mēs skatījāmies Spartaks un Meta. 10 gadi. Ok, Valmierieši mēs zinām, mēs jā, zinām. Jā, sorry, nu... Valmiera, viņiem 25 gadi, viņi skaita, ka viņi vecāki. Bet ok, tie, pa jauniešiem mēs sākām, tiem jauniešiem, vai turpinām pa jauniešiem. Man interesē, tā dublieru čempis līdz šim, tie talentīgākie, kas bija. Nu, 19 gadi, tu esi virslīgas komandā, kur tu spēlē, ticamāk, tu nespēlē pamatsastāvā, jo tur tā spēlē tie, kas tā, dod rezultātu uzreiz tagad. Viņi spēlē diezgan bezviedzīgā pasākumā, manuprāt, dublieru čempionātā. Labi, tagad viņa vairs nebūs, tagad šīs dublieru komandas mēs integrēsim līgu sistēmā. Tur četras, laikam, nākotnes līgā un tur zemāk, bet tas nebūs obligāti, ja? Tāds laikam ir labs. Tāds, ne, tas nebūs šeit obligāti. Ok, man uzreiz jautājums, kā izlems, kurš spēlē nākotnes? Nu, Daini, jūs taču esat tur, jūs visu zinat. Es nezinu, kā izlems, es nevirzīju tādu lēmu. Jo uzreiz man ir jautājums par to, ka bija... Balsojāt pret? Es nebalsoju, vai tur ne... es neesmu valsts locekts, kā es varu. Ā, nu es nezinu. Es pat nepiedalījos arī sēdēs, es nezinu. Jo kādreiz bija tā, kad dublieru čempis viņš bija, tā viņus vienu sezonu, laikam, integrēja iekšā, jau bija pirms 3-4 gadiem. Nē, man liekas, tas bija vēl, kad es spēlēju. Nē, tas bija salīdzinoši nesen, tā kā okay. bija, un saprata, eksperiments izgāzās absolūti, visas komandas pirmā līgā bija pret, tāpēc, ka nu, tas ir dublieru princips, viena spēle spēlē tikpat kā virslīgas komandas sastāvs, otra spēle spēlē kaut jauniešu puikas, ja, Un līdz ar to nav godīgi konkurences sportiski pret tiem, kuri tiešām cīnās par uzdevumu Labi, iekļūt. Labi, nebalsojot, bet ar kāda ir Kā doma? Kā tur izcinās? Nē, nu, domo šobrīd pēc tā lēmuma, kas ir tāds, ka tiek likvidāts dublieru čempionāts. Un, cik es saprotu, virslīgas komanda pati var pieņemt lēmu. Tātad pēc reitinga labākā šīs četras komandas viņiem ir tiesības spēlēt šajā te pirmajā līgā, pārējās spēlē, var izvēlēties ja vai otrajā, trešajā vai nespēlēt nemaz. Nu, es teikšu tā, pirmām kārtām, nu, lai mēs būtu objektīvi, es biju tas cilvēks, kas atjaunoja dublieru čempionātu. Mm. Tāpēc runāju par to bezjēdzīgumu vai jēdzīgumu, man ir savi argumenti. Mm. Es teikšu tā, ka Viss, tur nav viennozīmīgi tāda risinājuma. Tas risinājums viņš ir diezgan sarežģīts. No vienas puses, manā skatījumā ir tikai normāli, ka virslīgas komandām ir jābūt dublieru komandām. Paskaidrošu, kāpēc. Nu, ja komanda, Lai es varētu pēc traumas atgūt spēli ne tikai, grafisko. Ne tikai traumas. Piemēram. Mums skatieties, ir šobrīd nu, virslīgas pietiekamai 25 futbolisti. Nu, neviens virslīgas klubs nepietieks 15 tikai tos, kas spēlē. Jo treneris nezin, kas notiks. Centra aizsarga divi dabūs traumu, viņam vajadzēs citus. Līdz ar to, ja nav dublieru komandas tai virslīgas komandai, var izveidoties situācija, ka kāds futbolists spēlē 5 minūtes gadā. Jo viņš zaudē konkurenci virslīgā, komanda risina uzdevums, īpaši augšgala komandas. Un var gadīties, ka tas būs mūsu vistalantīgākais spēlētājs. Viņš būs noslēdzis kontraktu ar labu klubu, kuri var nodrošināt finansiāli normālus labus apstākļus. Līdz ar to viņam ir arguments, kāpēc aiziet pieņemsim no Metz vai Daugavpils uz stiprāku klubu. Skaidrs, ka tikai normāli, ka tas klubs risina uzdevumu tikt Eirokausos vai izcīnīt pirmo vietu. Ja viņš zaudē konkurenci, viņš skaidrs kaut kādā brīdī zaudē to konkurenci. Līdz ar to, teiksim, man šie, ka nevar būt situācija normālā klubā, ka viņiem nav šīs dublieru komandas. Ar to sāksim. Lai šie, te, kas ir no 15 līdz 25, nu tas ir mans viedoklis. Es jā, jau neuzspiežu, jo tas ir laikā Spartaka piemērs pagājušajā sezonā. Viņiem nav vajadzīgi. Bet tas ir, saprot, tas ir tāds, 10, 0, man izskatās, mēs cīnāmies ar sekām šajā ziņā. Jo atkal tas stāsts par to dublieru čempionātu, no vienas puses piekrīt, kad nu, īsti nevar saprast, nu, kāds ir tas stimuls tiem spēlētājiem. Sportiskais mērķis ir. Bet tad pirmā līgā būs tas pats, viņi izcīnīs pirmā vietu, viņi nekur neies. Es biju pats pirmā līgā strādāju kā treneris Jelgavā, kad bija dublieri. Nu, tur bija fantastisks sezonas brīžiem, īpaši tām komandām. Rekur, es teicu, ka bija jau tādas, kad es vēl spēlēju, es atceros. Jā, tas... Tad bija vienkārši tas, par ko Kristians runā, bija pēdējos gados vienu gadu, bija nolēmts, ka tur bija B1 un B2, kaut kā tā pirmā līga dalījās divās daļās, un tad tur bija kaut kāda ideja, kā to apvienot. Ir abi ceļi normāli.
var viņus integrēt klubu tanī šajā sacensību sistēmā, par to darīt. Vienkārši, manuprāt, jāpārdomā plusi un mīnus, un jāizvēlās uz šobrīd labākais modelis. Es nedomāju, ka man baig dziļi šajā sarunā jāanalizē. Manuprāt, mana pārliecība, ka dublieru komandām, kā komandām ir jābūt. Kur spēlē? Pie virsnīs, kur viņi spēlē, izanalizējiet visu to situāciju, saprotiet, kas ir šobrīd visveselīgākais formāts, un to arī pieņemat. Teiksim, mana tā ideja tomēr bija tāda, ka es vairāk būtu par kaut kādu atsevišķu līgu, nevis viņu integrēšanu, bet tad tai līgai jābūt prestižai, tur pa kaut ko jācīnās, un pats svarīgākais klubiem pret to tā jātiecās. Jo ja paši klubi attieksies, ka tas ir nevienam nevajadzīgs pasākums, tad viņš tiešām arī nav vajadzīgs. Baltijas līga futbolā, jā. Nē, man liekas, ka tur lielākie mīnusi ir tām komandām, kas cīnās par to. Nu, kur 101. Līgā, Grobiņa, Līvona, kas tur vēl ir? Jā? Jā, un ka tagad RFS vai Rīga tur iznāks, viņiem tur noā pauze. Ļoti ceram, ka tādas nebūs nākošgad un iziet pilns. Nu, es piemēram pa Valmieru pateikšu. Es negribu sameloties, kurš tas gads bija, bet vienu gadu Valmierai esot, manuprāt, 5. vai 6. vietā pirmajā līgā, viņiem bija iespēja spēlēt pārspēles par tikšanu virslīgā, nu, jo tur bija pirmais trīnieks. Nu, viņi atteicās. Nu, es pat tur tagad neiedziļināšu, bet nu, fakts kā tāds, ka var izveidoties sistēma, ka 5. vai 6. komanda no pirmās līgas tiek virslīgā. Nu, labi, slikti, nu, es domāju, ka tur tā, vienkārši mums tādā mazā valstī, mums tāda visideālākā risinājuma nebūs. Tur vienmēr jāanalizē un jāsmeklē tāpat Igaunija, tagad tur skandāls. Tur Floras dublieri spēlēja kausā pret Floras U19 komandu. 11 vai 13 vai tur 17. Nu, tas arī tāds kaut kāds tizlums. Nē, par šo liekas, ka mūsu valstīs tas risinājums, man liekas, tās, okay, ir viņš, kurā pirkstā grib, visi garšīgi, ja? Jā, bet varbūt arī tās risinājums, kā šobrīd pieņem vienīgais jautājums, jā, par obligāto un neobligāto. Es ļoti ceru par to, ka tiks pieņemts saprātīgs lēmums, kas ierobežos kaut kādā veidā šo spēlētāju migrāciju starp virslīgas komandu un šo dublieru komandu, kas spēlē nākotnes līgā. Jā, būtu stabilāk. Nu, es domāju, ka tas būs viennozīmīgi. Es nedomāju, vai tur spēlē, vai pirmā līgā spēlē tiešām visi līdz U21 vecumam un varbūt divi vai trīs vecāki varbūt, ja. Es nu, domāju, ka būs ierobežojošie faktori viennozīmīgi. Es nedomāju, ka tur būs situācija pie kuras. Jo atkal būs, jo pēdējo reizi, kad sacēlās, bija tikai pirmās līgas klubi Breica, nē, mums nāpīk to nevajag. Un tagad arī, kā es sapratu no mūsu čata, otrās līgas komandām ir jautāts par to integrāciju. Visas pat, nu, tikpat kā visas pateiks, nāpīk nē, tas sportskais princips pazudīs. Un saka, jā, tā būs. Ja pajautājām, jums viedokli pateicāt, nē, bet mums tas neinteresē, būs tā, jā. Te pašā laikā tu dzirdi no virslīgas klubiem, no tur soctīklos, ka pareizs lēmums. Es nebiju vēl analizējis. Es arī neesmu baigi analizējis. Bet tas taču ir jāsaprot, ka, teiksim, futbolā ir tik daudz iesaistīti un katram ir kaut kāda sava interese. Tas ir normāli. Vieni pateiks, tas ir pareizs lēmums. Es, piemēram, strādāju ilgstoši par sporta direktoru. Vieni teica, tu esi malac par šito, otrs saka, nē, nu kā tāds stulbi vispār var izdarīt. Tāpēc, ka no katra interešu prizmas, nu, tas izskatīsies dažādi. Tas ir trener, mazliet par aktuālo. Jā. Pagāja gads. Priecīgs, laimīgs, 10 baļu sistēma atzīme. Nezinu, varbūt jau bija tāds jautājums. Nu, kaut kādi, starp 6,5 un 7. Jā, es liekam arī. Garšīgi? Mm-hmm. Beidzot, mēs varam arī ēst ne tikai alu dzert jārtē. Kas izdevās? Kas izdevās? Nu, es domāju, pirmais, kas izdevās mums visiem kopā komandā noticēt, kad, nu, ka mēs varam spēlēt ar top līmeņu izlasēm, ka mēs varam viņiem likt pretī kaut ko tādu, uz ko mēs šobrīd esam reāli spējīgi, un ka tas var mums pietuvināt stipri labākiem rezultātiem, nekā tas bija kaut kādā pēdējā laika periodā. Un tas, nu, tas ir lielākais iegūms. Man vislielākais kaifs ir par to, kā es sajūtos pašā komandā, ka es redzu, ka ne tikai čaļiem degats, viņiem arī deg iepriekšējā gadā, kad bija nācija līga, bet viņiem rodās arī gandarījums sajūt par to, ka mēs to, ko mēs darām kopā un viens otram uzticamies un viens otru atbalstam, tas dod arī tādu sportisko gandarījumu turnīru tabulā un, kas nav mazsvarīgi, un es šeit nekoķetēšu, tribīnēs. Mēs dzirdam, ka mūs atbalsta, mēs dzirdam, kad spēlē ar Gibraltāru, kad ir situācija, tur ir viens un tāds. Jā! Mēs jūtām to enerģiju. Es jūtu to enerģiju tik no tribīnēm. Kas neizdevās? Pirmais, kas neizdevās uzvarēt nevienu spēli pret lielajām komandām. Mēs vairākas reizes bijām tūlu, bet pietrūka, es domāju, tas neizdevās. Neizdevās mums mazliet būt
efektīvākiem atsevišķos spēles elementos. Pieņemsim, es nedomāju, ka mēs vislabāko sezonu standartos uzbrukumā aizvadījām. Gribētu pateikt. Un vēl bija daži tādi komponenti, kuros arī pie esošiem pretiniekiem, pie daudzām citiem faktoriem mums vajadzēja labāk. Es zinu, tev milzums tur jautājumu daudz par pēdējo ciklu. Es domāju, ka droši vien daudz ir futbola cilvēkiem, tur federācijā, varbūt treneriem, izteikuši tādu domu, ka ļoti labi izskatamies pret favorītiem un pret Gibraltāru. Paldies Dievam, 6 punkti, bet diezgan smagi. Pirms nāciju līgas nav tādas par šo... Labāk būtu Anglija dabūjuši pretī Spāniju un Portugāli. Jā. Nē, vēsturiski man izskats, mēs nemānīsim pašu sevi. Paskatīsimies uz mums, kā uz valsti, kā uz komandu, kā uz izlasti, kādi mēs esam vienmēr bijuši. Standarta un pretuzbrukumi. Standarta pretuzbrukumu komanda ar augstu spēles disciplīnu, labākos laikos ar labu pašadevi un ar atsevišķiem ļoti spilgtiem spēlētājiem, kas varēja izšķirt spēles likteni. Globāli mainījies varbūt ir tikai tas, ka varbūt vēl šobrīd mums tāds pavisam spilgtas zvaigznītes, kā tur bija tādies visveiksmīgākos gados nav, bet jau ir izveidojušies atsevišķi līderi, kas par tādiem var kļūt. Runājot par to, ka mums nav tik vienkli tik galā ar komandām, kuras masīvais ar gaisku mums daudz jāspēlē, bum, tā ir taisnība. Un mums jādomā receptes, kā efektīvāk spēlēt, lai tādas spēles uzvarētu. Vai es gaidu, ka tur būs viegli spēles? Nē, es negaidu, ka tur būs viegli spēles, bet es domāju, ka salīdzinoši ar 2020. Gada rudeni mēs esam nobriedušāk komanda, mums ir daudz vairāk skaidrības, kas mēs esam, kā mēs gribam spēlēt, kāda, kuram ir loma komandā, ir šīs te spēlētāji tādas savstarpējās saites nostiprinājušās un vēl, ko... Man parādīja šīs te divas spēles ar Gibraltāru, ka spēles laikā nokļūstot sliktās situācijās, mēs esam gatavi to pirmo sitienu turēt. Vai varēja būt tā, ka mēs neapspēlētu Gibraltāru? Varēja. Mēs varējām negūt vārtenī pašā pirmajā spēlē, kur mums it kā bija pārsvars, un viņa šo te 1-11 metru sot sitienu varēja tos punktus atņemt, un tā jau nav nekāda unikāla situācija. Paldies, ka jūs uzvarējāt. Mēs te prātā sajūkām. Jā, bet tas stāsts jau ir par ko? Tas stāsts jau ir par to, ka tāpat, ja mēs skatāmies pēdējos 20 vai 25 gadus, tas nav nekāds unikāls stāsts. Mums tādas problēmas ir bijušas arī diezgan zvaigžņotos sastāvos. Mums puse no tiem spēlētājiem, kas spēlē Eiropas čempionātā, pēc tam tur zaudēja Lichtensteinai, manuprāt, ja 0-1 bija spēle. Es nespēlēju. Bet ne par to jau runa. Runa jau ir par to, ka šobrīd mums ir jābūt spējīgiem, jo nekad tāds nācija līgas nebija, un Latvijas izlase nekad iepriekš nebija tādā situācijā, ka viņi spēlē faktiski visas spēles, kurās viņi ir favorīti. Jāuzvar. Nekad mūžā. Tas nav bijis. Bet no otras puses, kāpēc mums jāskatās tagad atkal spļaus ekrānos, ka mēs esam labāki par Kazahstānu vai Moldovu? Piemēram. Es domāju, ka mēs neesam baigi labāk, bet mēs neesam... Nē, bet kāpēc mums jāliek pirmā vieta? Tā, rupi sakot. Es uzskatu, ka jāliek un jāuzvar. Bet argumenti kādi? Kādi argumenti? Nē, es domāju, arguments ir vienkārši. Mēs esam aptuveni vienādu līmeņa pretinieki ar tiem, ko tu nosauci. Jā. Bet tas ir tikai normāli likt uzdevumu, apspēlēt vienādu līmeņa pretinieku. Tā kā es uzskatu, ka ir tikai normāli šis te mērķis un uzdevums cīnīties pa pirmo vietu un izcīnīt pirmo vietu. Es nedomāju, ka tas būs vienkārši sasniedzams, bet es domāju, ka mēs esam gatavi ķerties pie šī uzdevuma izpildes. Par mērķiem bija 4. vieta mērķis. Jā, neizpildīts. Kā ar līgumu jauno? Tagad vēl gads ir jau pārunas piedāvā... Nē, pārunas gribat. Šobrīd mums nekāds nav bijušas. Šobrīd man vēl ir gads līgums, tālāk, ja būs kāda piedāvā, mēs par to runāsim. Es vispār esmu no tiem cilvēkiem, lai kā tas jocīgi neliktos, es esmu tāds, tāds ilgtermiņu spēlētājs. Principā visās lietās, ko es esmu darījis, es neesmu tāds cilvēks, kuru ugunsgrēku gadījumā sauc. Jo vienkārši arī treneri tipi dažādi. Es esmu tāds, kas izveido tur zināmas fundamentālas lietas un tad uz to mēģina panākt rezultātu. Attiecībā par izlasi, es domāju, ka ja man jautātu, mēs tagad būtu C līgā, un man teiktu, tā ir uzdevums ir neizskrist no C līgas. Es ar ļoti lielu varbūtību pateiktu, ka mēs neizskritīsim. Jo nepalikt pēdējiem un būt pirmajiem tie divi dažādi uzdevumi. Jebkurā grupu sastāvā. Nē, jo tās grupu atšķirības jau nav tik milzīgas, ja kādam tagad liekas, piemēram, Lichtensteins izlases. Gibraltāra izlases šobrīd C grupā. Es zinu, jā. Viņi ir C grupā, Lichtensteina, vai tur piensim Moldova, vai Kazakbus. Viņiem bija Andora un San Marino. Vienkārši mums tas stāsts mazliet izveidojas no tā, ka mēs jau tenī pirmajā turnīrā mazliet nenovērtējām to, ka varbūt situācija, pie kuras
nācija šī D grupa samazināsies. Mēs mierīgi tur uzstājāmies, palikām tādī pašā trešā vietā kā iepriekš, bet nu skaidrs pretinieki bija stiprāk, bija priekšā mums Kazahi un Gruzini. Jā, nu šeit es varētu teikt, ka skaidrs, ka tas, ka mūs Malta apzina, nu tas bija slikts rezultāts priekš mums nācija līgā. Par fērām, uz to brīdi es nedomāju, ka mēs bijām stiprāk pa viņu, uz to brīdi, tādī septembrī, oktobrī, novembrī 20. Gada mēs aptuveni līdzvērtīgas komandas bija, ko arī abas tās spēles parādīja. Bet šobrīd es domāju, tas ir tikai normāli, ka nākamajam solim ir jābūt uzvara D grupā un nokļūšana tādī C grupā, jo nu, neviens nav laimīgs tur. Ne mēs, ne treneri, ne spēlētāji, ne futbola sabiedrība, un mēs paši gribam, nu, mēs gribam virzīties. Bet tā priekš. Reāli C, laikam, grupa ir tāda šobrīd. Es domāju, ka tā ir mūsu vieta. C grupas. Nu, esot realistiski vienkārši. Realistiski, es domāju, C grupas vidusmēra komanda mēs varētu būt tā normāli. Cik lielu daļu tu pievērs vērību tieši izlasē kolektīvu veidošanai? Jo teicu, man jautājums vēl par Jagodinski. Jā. Labs aizstarks visās simboliskajās izlasēs virslīgas, tā kā, nu, it kā pēc idejas, nu, prasītos, ka viņš būtu izsaucams. Viņš kandidāts sarakstos nav. Rakstu īpašības? Nē, es uzreiz jums varu pateikt, ka pa Vitāliju Jagodinski es nevaru pateikt neviens sliktu vārdu. Es esmu strādājis ar viņu U21 izlasē, viņš pie maniem bija kapteins, un mani tikai pozitīvs atsaukums par viņu. Stāsts mums ar viņu bija saruna arī, un mēs ar viņu runājām par to, kādu lomu es viņam redzu pirmajā etapā izlasē, un viņš bija ļoti godīgs, un es viņu par to ļoti cienu. Un viņš teica, jūs ziniet, treneri, nu, es sev redzu bišķiņ lielāku lomu, un ja jūs redzat, ka tā, kad, nu, tā kā, es esmu bišķiņ citā lomā, nekā jūs man tagad pasakiet. Es esmu gatavs un vienmēr prieku spēlēšu izlasē. Ja nē, tad varbūt labāk nē. Tā bija ļoti tāda, manuprāt, godīga vīru saruna. Es viņu ļoti respektēju kā spēlētāju un arī kā personību tas, ko viņš pateica. Kurš katrs spēlētājs tā pateiktu? Tā. Nē, ļoti labi, jo līdz šim ir tikai spekulācijas par to, kāpēc, kas nē, tur nav nekas cits apakšā uz doto brīdi. Vienkārši es, kad viņam teica, ka es tevi redzu tur kā ne pirmos divu pamatsastāvu aizsargu. Plus es... Kurus toreiz redzējāt? Nu, neteikšu. Tad bija individuālā saruna, es viņam pateicu savu redzējumu, un es arī gribēju pret viņu būt godīgs. Un es domāju, ka tur tas tās absolūti Vitālija Jagodinska parādīšanās nacionālā izlasē noteikti nav nekāda utopiska lieta. Ja pienāks tāds brīdis, kad es redzēšu viņa lomu citu, jo vai nu arī viņš varbūt mēs atgriezīsimies pie tās sarunas, mazliet pārvērties, laiks iet uz priekšu. Tā kā nē, Vitālija sakarā es varu uzreiz pateikt, es par viņu tikai varu pozitīvas lietas pateikt no savu kopējā ar viņu darbu, es neko negribu. Vēl runājot par personālajām, bija pacēlējis tāds topiks interneta vidē, es tevi Twitterī, tas esi tu vai ne? Es esmu tas, jā. Tas īstais, jā? Ok. Nu, es nezinu, cik tur viņi ir. Nē, nu, tur viens ir, bet neko nerakst, bet tikai lasa, un tāpēc viņi jautājas. Jā, es vairāk Twitter izmantoju, lai īpaši jau tieši profesionālā trenera informācija tur ir ļoti vērtīgi. Nu, var atrast, kam tu piesat, izvēlēsi, kam piesat. Un noblikēt Žagaivu. Es neesmu nevienu. Daudzi cepās, bet bija tās, ja topiks pacēlās par to, ka mums ir cik 13 spēles šogad laikam? Vai... Jā. 13 spēles? Nē, es domāju, tā atlītās paskatīsimies. 12 vai 13. 13 spēles, 10 topis. 10 plus 3, jā. 10 plus 3, jā. Kur 3? Baltijas kausa un Vācija. Jā. Un parādās jautājums par arī personālistis pats Matrevits. Vai viņam bija jādod vai nebija iespēja? Jautājums ir, vai bija jādod vai ne? Nu, ņemot vairāk, ka mums ir kā mēs, nav tā, ka mēs cīnāmies par pasaules čempionu zelta medaļām, spēļu skaits ir diezgan liels, jā. Kad nu varēja it kā dot iespēju. Nu, par traudzības spēlēm, jā, bija diskusija arī, ka, nu, kad šī diskusija ir mūžīga, jā. Jo kāds uzskata, ka vārtsargu nevar mest, nu, piemēram, pret Norvēģiju, ja nebūtu Ozols tur spēlē, pareizi. Ja nebūtu Ozols vai kaut kas noticis, un Matrevicam jāspēlē vai Zviedrim, un tas ir šoks. Cits saka, ka vārtsargam vienmēr tieši vajag mest iekšā, jā. Jābūt gatavam. Kā jūs uz to skatāties? Nu, es uz to skatos, maz, teiksim, nu skaidrs, ka, ja es Matrevicu neesmu izlaidu spēlēt, es skatos, ka viņam nebija jāspēlē. Logiski. Arī Rihards, nu teiksim, atklāt, man ar lielāko daļu no spēlētājiem, kas ir izlasē, ir iepriekšējā pieredze, ar viņiem es strādājis. Šī ziņā man bija ļoti paveicies, jo es esmu vairākām pavadījis. Ne katram tā trenerim. Un tas man palīdz, un es domāju, tas arī spēlētājiem palīdz, un arī izlasē. Es domāju, ka tā ir ļoti liela priekšrocība. Jo arī par spēlētājiem, kuri tagad ir parādījušies pēdējo divu gadu izlasē, ir daļa spēlētāju, kurus neviens nezināja, un diez vai nu, lielu lomu viņiem pievērst. Nu, piemēram, Emša gadījumā. Es nedomāju, ka būtu daudz treneri, kas... Man joprojām ir jautājumi. Nu,
A, kas jā. Vietā? Kas vietā? Nē, vietā nav. Nē. Nu, redzi, tu... Nu. Nē, es, man gan nav jautājumu, es esmu ļoti apmierināts ar Rems un viņu sniegumu. Bet atgriežoties pie Riharda, redziet, te ir atkal stāsts, kad jāsaprot, kurā stādijā mēs šobrīd esam. Mēs esam tikko izveidojuši tādu komandas kodolu un pa mazlietiņam risinam to nākamos nomaināmo spēlētāju status. Lai Roberts Ozols varētu būt veiksmīgs pirmais numurs. Viņam jāsavāc spēles un jāsavāc pieredze. Un mana pārliecība ir, ka nu, nevar tā kā loterējā dot iespēju vienam otram. Rihards ar savu sniegumu Latvijas čempionātu virslīgā Valmiera sastāvā viennozīmīgi bija pelnījis to, ka viņam iespējams dot iespēju. Bet šī brīža situācijā man primārāk likās jautājums, lai Roberts Ozols vairāk spēles savāc, jo viņš debitē pie manis tikai nacionālā izlasē. Ja? Jā, viņš jau pirms tam nebija. Tā mums vienmēr tā ir vecāk. Uz mūžu. Un mums ir Pāvels Štēnbos, kurš jau ir vecumā, kuram varbūt traumas un tā tā. Un tāpēc mana šī te pozīcija šajās te jūnijas spēlēs bija, ja viņš ir gatavs, visas trīs spēles spēlē, mēs iedodam viņam lielāku spēļu praksi. Un tanī brīdī, ja mums būtu situācija, ka mums ir divi vārtsargi ar pietiekamu spēļu praksi, tad nebūtu problēma vienam no jaunajiem vārtsargiem iedot vienu spēli. Bet šobrīd, kamēr mums tā reāli bija tikai viens, katra šī te spēle, viņa bija tādā zelta vietā. Par vārtsargiem piekrītu, bet pēc Vācijas Igaunijā, kad nu, bija tāds morāli grūts mačs, kad ir sastāvā Krollis Varslavāns, kurš tobrīd, manuprāt, es pareizi atceros diezgan laba spēles, tur nu, izgājis uz mājiņu RFS un nedot viņiem nu, normālu spēles laiku, teiksim. Pret Igauniem spēlēja tur 80% tie paši, kas spēlēja pret Vāciju. Tas nav tāds, nu, tomēr Baltijas kausa, vai tomēr bija obligāti jāuzvar tas Baltijas kausa? Nebija obligāti, bet mēs ļoti gribējām nu, uzvarēt. Jā. Es piekrītu tam, ka tagad analizējot tādu atpakaļējošu datumu, nepiekrīt pa visiem spēlētājiem, ka tur bija vienkārši jāuztais rotācija un jāizlaiž svaigi visi spēlētāji, bet es kļūdījos ar diviem, trim cilvēkiem pamatsastāvā, ko parādīja spēles pirmais puslaiks. Un varbūt man vajadzēja mazliet drosmīgāk pieņemt lēmumu, bet atkal teikt, katram tas tips es esmu tāda tipa cilvēka, kas tāds fundamentāls. Ja tāds, stabils. Nu tā, es tur ja man ir... Jāmaina lieta, tad man ir jābūt pārliecinātam, kāpēc. Mhm. Un es varu pateikt, ka nu, vismaz divu spēlētāju gadījumā jā, man vajadzēja izdarīt citu. Es varu minēt Fjodorovs un Savaļņieks tajā spēlē. Viņš par to, ka kļūdījās, bet Fjodorovs spēlē labo aizsargu un Savaļņieks spēlē pussargu. Tā nebija kļūda, jūsuprāt? Nu, es... Tik dziļi jau tālāk vairāk neiešu, jo tad tur būs diezgan garš stāsts. Nē, ok, neatbildiet vienkārši tagad Savaļnieks aizgāja uz Liepāju, Fjodorovs RFS. Kā jūs varētu salīdzināt tīri intereses pēc, kuram ir, kādas stipras puses ir katram no šiem spēlētājiem? Tā, īsumā. Nē, nu, principā skaidrs, ka, ja runā par Robertu Savaļnieku, Roberts Savaļnieks manā skatījumā aizvadīja vienu labāko, ja ne labāko sezonu karjerā. Jā. Vispār gan klubu, gan izlases kopā. Roberts mums bija ļoti spēcīgs pamatsastāvs spēlētājs. Manā skatījumā viņam arī tādas cilvēciskās īpašības ir, nu, priekš Latvijas izlases ļoti atbilstošas, un tāpēc viņš mums ir ļoti vērtīgs spēlētājs. Līderis? Viens no. Viņš ir līderis tāds, bet nu, viņš nav tas, kas staigās ar karogu, bet viņš ir vairāk tāds, kas ar savu atbilstu. Kur ir līderi mums izlasē? Nu, skaidrs, es domāju, ka ja runā par līderību, ja man jānosaka. Kas ar karogu, tāds... par šito, nevis tā. Bet tad neinteresē vairāk, kas tur ir ar to. Es atgriezīšu. Ar to, es aizmirsīšu. Nē, es atgriezīšu. Es par karogu ļoti labs jautājums. Par karogu? Jo liekas, ka nav mums tādu. Nē, tagad jau kaut kas veidojas nebija, tā ka bija tas drausmīgais pirās, tad taču likās tur. Tu zini kā, tas ir stāsts par to, ka tad, kad ir kaut kas bišķiņ labāks, viņš arī īsti neredzās, ka viņš nav. Jo tad, kad visi kopā ir, iet un citās, tad, kad ir grūts moments. Nu, pirmkārt, es varu teikt tā, ka es redzēju šajā tad 20. Gadā, kad mums nebija vienkāršākais periods, man patika, kā spēlētāji reaģēja uz tiem grūtiem periodiem. Viņi bija kopā. Mēs bijām visi kopā. Analizējām, kas neizdodas, varējām arī kādu skarbāku vārdu pateikt. Bet kurš pieceļās un pasaka? Tādu, kurš pieceļās un pasaka nav. Nav. Bet varbūt arī nekatreiz, ja tu dabīgi tāds neesi mākslīgi, tu viņu neizveidos. Es... Un šobrīd es domāju, ka mēs esam tā
tā komanda, tieks, tāds spēlētāji kopums. Mums ir grupa ar vadošiem spēlētājiem, kas uz laukuma, nu, kaut kā tas pats Kaspars Dubra, viņš aizvadīja ļoti labu kvalifikācijas ciklu, un viņš ir viens no līderiem. Tas pats Antons Černamordijs, viņš ir jauns čels vēl, bet viņš arī ir viens no līderiem. Tas pats Vlads Gutkovskis, jā, tas pats Artūrs Zjūziņš. Tur mums ir spēlētāji, kas ir līderi, bet ne tādā izpratnē, ka tas ir viens, nezinu, Oļegs Naroks, aiz kura ir visi, bet nu, tas ir viss citādāk, un tas jau ir no personības atkarīgs. Kāds tās personības savācās? Dēni, kā tam, jo jūs strādājāt ar Ginču, ar Lazdiņu, nu es par Jelgavu runāju, kas tur vēl bija, Mārcis, Kaspars Ikstens. Ar Ikstenis nestrādāja, ne, manā laikā nebija. Ā, nebija viņš, jā? Ja? Viņš pēc tam atnāca. Nu, kas tur vēl Jelgavā? Tu taču Jelgavs. Ritko, ne? Ritko bija, nu viņš klusāks, man liekas, ne? Nebija? Tur bija Vlads Kozlovs. Jā, kā šis vat rodas vispār? Nu, es neticu, ka tikai tāds, kāds tu esi dzīvē. Nu, redzi, tas, manuprāt, ir arī, nu, tas ir tāds vērtība jautājums. Daži pasmaida par to, kādas ir, tur, teiksim, es sāku strādāt ar izlasē, kāds ir vērtības. Nu, man ir kaut kādas savas cilvēcīgās vērtības, kas raksturo manu darbu. Un tas nav tikai lozungs. Es varu pateikt, man ar izlasē bija viena vai divas situācijas par šiem pusotru gadu, kad es teicu, veči, mēs bijām vienojušies ar jums, ka mūsu kopējās vērtības ir tādas, reku bija tāda un tāda situācija treniņā vai sadzīvē vai spēlē, kur jūs viņus noignorējāt. Tad tās ir mūsu vērtības vai nē? Un ja tās ir un jūs piekrītat, tad, kā saka, pilnīgi godīgi tas, ka jūs dabūniet no manī pa mīzu, ka jūs pārkāpāt tās vērtības, kas ir. Un arī tieši tāpat, ja runā par raksturu, nu viņš veidojās no tās kopējās enerģētikas. Protams, ir dažādi cilvēki. Ir tāds cilvēks, kad viņš uz āru neko nu, baigo, neteiksim, Vitālijas Astafjevs. Viņš uz laukumu vienmēr bija cīnītājs, bet uz āru nevar tā pateikt, ka viņš tur bija baigiem lozungiem. Viņš tur, teiksim, kā saka viens otrs ar savu piemēru. Ir atkal tādi cilvēki, kas var piecelties ģērbtuvē, iedot kaut kādu motivējošo runu un visi. Būdams uz soli. Arī tādi gadījumi. Arī tādi ir varbūt, cik tas ir efektīvi, tas ir atkarīgs no tā cilvēka, cik viņš sadzir citi, bet nu, tas veidos manuprāt tādā sinerģijā. Plus, protams, arī tās personīgās īpašības. Jo, teiksim, Gīns Freimans, es viņu trenēju jaunatnes vecumā, es nevaru pateikt, ka tas ir mans nopelns, ka viņš beigās izaug līdz nacionālajai izlasē. Es domāju, tas ir tikai un pilnīgi viņa nopelns. Tas, ka es biju kaut kur blakus un palīdzēju viņam, nu, viņš to bija gatavs paņemt, ja viņš tāds nebūtu. Nu, es taču trenēju vēl 3000 cilvēku. Par savaļnieku pateicāt Fjodorovs. Fjodorovs, Fjodorovs viņš ir, ja Roberts, viņš ir tāds agresīvāks tomēr spēlētājs, viņš tāds ir lielāka daļa, tāda nekaunīga, un viņam viņš ir tāds, kas arī var pa sevi pastāvēt laukumu. Tavlats, manuprāt, vienkārši viņš jau šobrīd ir tādā gan vecumā, gan statusā, ka viņš nav izbaudījis to, ka viņš ir bijis nu, tāds nu, tiešām līders, pamatīgs vairākas sezonas pamatsastāv spēlētājs, bet viņam ir ļoti labs fiziskās īpašības. Viņam ir labs ātrums, distants ātrums jo īpaši. Viņam ir pietiekam laba tehnika. Svarīgi viņam laikam pirmām kārtām atrast tādu veidu treneri, kas viņam tiešām uzticēsies, lai viņš savāc šīs spēles minūtes un viņa atnāk tā pārliecība, jo ir daudz lietas, ko viņš var izdarīt, bet viņš uz laukumu nedara, tāpēc ka viņam pietrūk šīs pārliecības. Tagad sapratu, kā abiem vecāki bijušie futbolisti. Vladam Vārcergs, Dinaburgā ilgu laiku. A, tas, jā? Vadims Fjodorovs. Okay. Un savam, nu, visi zinām, Valmieras leģenda. Bet tas, par to izlases aizrunājumu, es pilnīgi varbūt idiotisks jautājums, jo šīs tomēr rēģējums ir mājasaimniecēm un zēlējiem. Pa pāris tasījiem. Ok, es saprotu, kā norisinās darbs klubā, ka treneris strādā klubā visu laiku. Kā ir ar izlasi? Tu tiem džekiem to dienu laikā futbolu spēlēt, piespēlēt precīzi neiemācīs. Kā notiek? Ir kur bāze, ir Dainis Kazakevičs, un ir sabukots viņiem biļetes, un viņi visi pie tevis salido. Kā bites stropā. Ko tu viņiem dari? Nu, pirmais, ar ko mēs sākam, mēs viņus savedam funkcionālā kārtībā, jo viņi salido dažādos stāvokļos. Viens ir pēdējā mēneša vai trīs nedēļu laikā nospēlējis 6 spēles no zvana līdz zvanam, un pēdējo spēli vēl spēlēja vakarā un atlidojis pa nakti negulējis. Tam mēs sakam, tu ir izgulies. Sākumā tie, kas nav spēlējuši neko, kā Jurijs saka, nuli, tie mēs uztaisām fiziskās kondīcijas treniņu. Tātad pirmais, mēs skatāmies, lai viņu fiziskais stāvoklis mums atļautu viņu sagatavot spēlēji maksimāli uz šobrīd iespējamās labākās funkcionālās kondīcijas. Jo
patīk mums tas vai nepatīk, lai mēs veiksmīgi varētu spēlēt, mums ir ļoti daudz, Latvijas izlasē ļoti daudz jāskrien. Citreiz varbūt mums pat nākās skriet kaut kur bezjēdzīgi, kaut kur vairāk nekā kā cits skriet, ja mēs to nevaram citādāk panākt sākuma posmā. Pēc tam jācenšās no tā izvairīties pēc iespējas vairāk. Otrs stāsts ir tas, ka ir šis mentālais darbs, ka tev ir jāsaprot, kas cilvēkam ir galvā, kāda ir viņa motivācija, kāds ir viņa noskaņojums, kas notiek ar viņu klubā. Skaidrs, ka te ir būtiski, lai tu to tomēr izdarītu starp nometnēm. Un šajā ziņā es cenšos diezgan daudz spēlēt, gan zvanu, gan aizbraucu, gan zoomā parunājam, ja es jūtu, kad ir tāda nepieciešamība. Plus, ir jājūt, kāds ir cilvēks. Ir cilvēki, kuriem komunikācija tāda veida rada papildu stresu. Viņi ir mazāk jāiztiek. Viņš ir tāda veida cilvēks, kuram tas vairāk satrauc nevis palīdz. Ir cilvēkam tas ir ļoti nepieciešams. Jo īpaši, kas ir svarīgi, tad, kad ir slikti posmi. Es atceros viens tāds stāsts, viens spēlētājs, viņš bija ļoti pārsteigts, ka es pie viņa atbraucu uz klubu, jo viņš ilgstoši nebija spēlējis. Bet es atbraucu uz klubu spēli, satikos, izrunājos. Tā, tāda nav daudz, davai skaitīsim. Nav svarīgi. Un tad viņš teica, jūs ziniet, treneri, tā kā jūs man pazvanījāt un teicāt, ka jūs atbrauksiet. Es biju ļoti pārsteigts, es domāju, ko jūs vispār te brauksiet, ko jūs darīsiet šeit, bet man bija konkrēts plāns uz tubāko nometni, kā es gribu viņu izmantot, un man bija svarīgi viņam iedot mesiģu, sadzirdēt viņu, aprunāties, un mēs labi aprunājāmies pāris stundas. Un krieviski? Nav svarīgi. es rēķinu, kurš tas bija. Nē, tāds spēlētājs, dažādas situācijas daudz. Nu, lūk. Nākamais tās, protams, ir taktiskais plāns. Laika ir maz, faktiski izlases nometnē visbiežāk tās ir maksimums divas dienas, un atkarībā no tā, nu, divi vai trīs treniņi, kuros tu reāli vispār kaut ko var darīt. Tātad pirmais tev ir taktiskais plāns pa spēles, tādām spēles principiem aizsardzībā, pārējais aizsardzību uzbrukums, uzbrukuma darbības un atpakaļ. Un tad atkarībā no tā, kāda ir spēle, kāds ir pretinieks, kāda ir akcenti, tu izvēlies galvenās lietas. Citreiz arī pat, nu, teiksim, nepaņemot visas četras, bet varbūt tikai trīs fāzes spēles plus standarti. Nākamais moments, bez šaubām, tev ir jāmēģina atrast iespēju iedot viņiem savstarpējo spēli nospēlēt, lai vismaz tur, nezinu, 20 minūtes tu paskatītos, kāds ir stāvoklis, emocionālais, funkcionālais, cik viņi ļoti uzņem uz sevīm kaut kādu informāciju, ko tu viņiem dod, un cik viņi paši ir gatavi, plus kādas tur situācijas rodas. Tā kā es netiešu, ka nu, visi jau izlašu treneri vienādos apstākļos, visiem ir maz laika, bet nu, tev vienkārši ļoti izlases treneru darbs un kluba treneru darbs, tās ir divas dažādas profesijas un viena no lielākajām atšķirībām ir, kā saukt, tas ārpus laukuma darbs. Kluba trenerim tas var nebūt tik izšķiroši, izlases trenerim tas viss izšķirošākais. 85% darba ir ārpus izlases treniņu. Kurā darbā vairāk patīk? Nu, teiksim tā, kurš jums piestāv vairāk, kā liekas? Nu, tā grūti man izskatās spriest, es domāju, ka tas ir atkarīgs no konkrētas situācijas, bet šobrīd es jūtos labi tādā darbā, ko es daru, un tas arī ir atkarīgs no tā konkrētā posma, kurā mēs esam. Jo, teiksim, arī komandā, nu, mēs šobrīd visi esam tādā izaugsmes posmā, gan treneri, jo mēs arī tur nu, daudz mācamies, arī spēlētāji, un tas ir tāds kopējs izaugsmes posms, viņš ir pozitīvs. Ja, piemēram, būtu stāsts, nu, manuprāt, tas ir tikai, manuprāt, ja tas būtu stāsts, ka mums jau būtu daudz tādi gatavi spēlētāji, kas ļoti pieredzējuši spēlē labās līgās, es pirms, ka es varbūt nebūtu labākais variants. Nekaifot no tā procesa tik daudz. Es nezinu, bet iespējams, ka tur vajadzētu būt bišķiņ citādākām īpašībām cilvēkam. Ja, jo priekš manis tomēr šī te cilvēciskā puse, viņa ir ļoti, ļoti būtiska, viņa ir ļoti noteicoša. Es zinu, cik ilgi tu būsi amatā. Ja. Viss ir aprēķināts, tu būsi 5,7 gadus. Jo? Jo, ieejot Transmarket tā kā, jā, mājaslapā. Tur mēs redzam, cik vidēji vienā amatā, vienā klubā cilvēks ir pavadījis. Jā. Tu biji mūžība Jelgavā, tu biji 7 gadus U21, un tagad šīs, un tev tur rādās pie statistikas, jā, average laiks amatā 5,7 gadi. Tas kaut kas Baltijas rekords. Nē, nu es domāju, ka Andri Brihertam ir lielāks average. Kaut gan tagad viņš varbūt ja dalīt jau ar Rīgas posmu. Nu, ja dalīt, tad varbūt tā. Bet, un arī, kāda ir U21 Latvijas futbola filozofija? Ir vispār Latvijas futbola filozofija? Ir Latvijas izlašu spēles filozofija, tā precīzāk jāpasaka. Ir, un tā kā šie treneri padoma, ka jūs sanākat kopā visi, ja? Nu, ir tā, ka jūs mēģināt vienoties kaut kā, kad visa vecuma izlases viņš dara aptuveni vienu
Spēles pamatprincipi un uzstādījumi, jā, tas ir aptuveni procentuāli, varētu teikt, kaut kādā 70-30, 70% ir kopēji uzstādījumi, un 30% ir tā trenera, katra konkrētā trenera ideja. Jo tas, man liekas, baigi svarīgi, jo ir vēl par hokeju bija, ko es raidījos par hoci, kur arī cepās par to, kad viņiem nebija tā sistēma, katrā klubā viņi trenē kaut ko citu, sanāk uz jauniešu izlasēm, ja? Un tā viens to māk, otrs to nemāk, un nav tā kopējā kaut kāda, kopējās vadlīnijas. Un par Rūdījus viens, spēles bija 60. Vadībā, skaļākā uzvara, mums laikam bija Beļģi. Uzvara bija maz, bet laikam varbūt tas pat nav uzdevums Jelgavā, jauniešu tā kā... Nē, Beļģijā. Latvija uzvarēja Beļģiju. Un te mēs parāsim par to, kur pazūd šie cilvēki. Ja? Kur... Nē, nu es atveru sastāvu mūsu spēles sastāvu vārtos. Pirms 5 gadiem tas sanāk. Jā. Vārtos bija Kurakiņs. Vēl dzīvs. Tā, kur viņš ir? Kur viņš? Dzīvs. Vēl dzīvs. Nē, viņš bija nākotnes līgāk. Viņš bija, manuprāt, Dinamo pagājušā sezonā. Nezinu, kur tagad viņš ir. Jā. Litvīnskis Viktors. Viktors, savā krustenes ar... Jā, bija Daugavpilī pēdējais klubs. Ok, Černo Mordijas, viss skaidrs. Jā. Kapteins Reins Flaks. Ahilu saplēs. Trenē bērns šobrīd labi veiks. Ok, Krišs Kārkliņš, skaidrs. Jevijas Kazačoks Sanč, jā? Sanč, kaut kur viņš ir Norvēģijā. Vai? Nu arī, viss cauri, jā. Marks Kurtiš. Liepājā? Nu, Liepājā, jā. Ok, Jurkovskis. Viss kārt. Nu, skaties. Endīša Šlampe. Karosta. PPK Patreons. Antons Tumanovs. Kas tas tāds ir? Tas, par ko Viktors mums stāstīja. Grobiņā, kur viņš jūrā brauc, atbrauc, trenējās kā nenormāls un atkal aizbrauc, baigi laba attieksme un tā. Okay. Labās smalas, man liekas, aizsargs bija ļoti talentīgs. Jā. Nu jā, Dmitrijs Klimaševičs. Tas bija tas Adlana draugs, jā? Atlaičoms, jā? Nē, nu, bija Ventspilī paņemts. Ok, kas pāriet ar Zomers, Sorokins, Bērenfels, Nikita Ivanovs, Svārabs, Emsis, Tīdenbergs. Nu, normāla kompānija, normāla, diezgan normāla. Daudz vēl, es teiktu. Jā. Tas ir diezgan daudz priekš. Es spēkšu izdomāju, jā, tur jāpaskatās, nu, kas tur vispār. Jautājums, laikam, cits, jā? Kur pazūt? Šis nav labākais piemērs. Šis nav labākais piemērs, bet, nu, kā es saprotu, tu izstrādē to vispār, tu grāmatu, laikam, arī ir. Nu, un grāmatas neizstrādāja. Nu, tur bija vesela cilvēka grupa, kas veidoja metodisko materiālu treneriem. Jā. Jā, un varbūt tāpēc tieši tu ieviešu akadēmijas sistēmu, jo tu stāstīji, ka Jelgavā jums nebija uz ko tiekties. Nu, ne tikai Tiem tāpēc, ka principā vienkārši tādī laikā, kad es atnācu strādāt uz federācijā 12. Gada beigās, nu bija skaidrs, ka, teiksim, tādas sistēmiskas pieejas pie daudzām lietām viņas vienkārši nebija. Nu, un tad ar kaut ko bija jāsāk. Un skaidrs, ka bija lietas, ko mēs mēģinājām pārņemt no citām valstīm, kas darbojas. Bija kaut kādas lietas, ko mēs paši izdomājām. Un nu, kā minimums, manuprāt, kas ir daudz jau, ka mēs izveidojam vairākas tādas sistēmas, kur šobrīd ir iespēja uzlabot, izmantot, un arī, teiksim, ja runājam par šo akadēmijas sistēmu, tad tā galvenā doma jau bija ļoti vienkārša. Izveidot sistēmu, kuras ietvaros federācija no vienas puses palīdz klubiem, metodiski organizēt šo treniņu procesu daudz maz adekvāti. No otras puses viņi zināmā mērā mazliet arī pakontrolē vai ievirs kaut kādā konkrētā virzienā, jo līdz tam nu, tas nevienam principā neinteresē. Visi darbojās kā grib, jā, sanāk? Kā sanāk? Jā, kā grib, kā var, kā sanāk. Jo, nu, par akadēmiju, man liekas, akadēmiju ir, cik tas ir loģiski un vai tas ir atstājums savu spēkā. Nē, nu, skaidrs, ka... Bet tev pašam nav, tu virslīgā gribi spēlēt, vai spēlēt, tu ir vienkārši random citu akadēmiju, Engliem samaksā 200 štukas vai cik, un okei, okay, mums tagad ir akadēmija skaitās uz to sezonu, jā. Jā. Vai tas tāds... Tagad nevarēs, viņa paša būs virslīgā. Astam citu, jā, kas ir Jūrmalas Sparta? Gorkš sakārtoja to Jūrmalas Sporta skola akadēmijas statusu? Nezinu. Jā, tas ir labs jautājums. Nu, zin kā par to akadēmijas sistēmu, par tām mīriem, pa visu. Skaidrs, ka tā nav laba lieta. Un skaidrs, ka te ir atkal tas jautājums, viņš tādā juridiskā plāksnē nāk. Jo faktiski izdomā tādus nosacījumus, ko nevarētu apiet, ir ļoti grūti, ņemot vērā, ka mums lielākā daļa organizāciju,
kur it kā mēs saprotam, nu, ka tās it kā ir viens un tās pašas organizācijas, tur ir divas juridiskas personas. Nezinu, nosīt Meta un Meta ir divas juridiskas personas. Ventspils cerība. Ventspils, Liepāja, nu, faktiski visas. Jā. Tur vienā brīdī, vienā situācijā tā ir sporta skola, valsts vai pašvaldības citā, tie, tās ir divas biedrības vai ir SIA un biedrība. Un saprot, un tad sanāk tā, ka vienā gadījumā tā, ka kāds cepjās, ka tur novienojās, nezinu, nosīt Supernova Spartak, kas nav forši un nav labi. Nav labi. Labāk ir, lai tur bet ir... Bet kas liet cerībai un FK Ventspils? Nu jā. Jā, nē, nu viņi jau to arī izdara. Viņi to arī izdara, bet vienkārši vienā gadījumā visi uzskata, ka tas ir normāli, jo pēc fakta tas arī ir normāli, tā ir viena un tā pati pilsēta, bet juridiski nekādas starpības nav. Un skaidrs, ka šobrīd tas jaunais reglaments, ko pieņēma valda akreditācijas, viņš tur šobrīd vēl vairāk... kaut kas jauns bija? Nu, decembrī pieņēma uzlaboto šo akadēmiju. Tas, nezinu. Nē, nē, nu tur vienkārši tur bija darba grupa, kas izstrādāja, precizēja kaut kādas kritērijas. Kaut atvieglot laikam elastīgāk. Kaut ko atvieglot, kaut ko pamainīja. Šobrīd, pieņemsim, nākamo sezonu virslīgas klubiem derēs pirmā līmeņa status klubs, lai būtu jaunatnes organizācija, nevajadzēs obligāt akadēmiju, kas laikam arī nav, nu, nav nepareizs solis. Un nākotnes līgā laikam... Varēs otrā līmeņa klubs spēlēt. Nu tas, kad arī vajag nevis akadēmija nākotnes līgā, bet... Nākotnes līgā nekad akadēmija... Bet bērnu kaut kāda tur skola. Jo nu pats šodien parādījās ziņa pa karostu, jo līdz šiem viņi izpaudīja gribēšanu spēlēt, tā kā nākotnes līgā ir pateicās tāpēc, ka kā es saprotu finansējums finansiāli nevar padalīt vienkārši to... 25 tūkstoši. Nē, tas ir tā varētu būt. Kas tieši 20? Ka jāmaksā 25 tūkstoši. Nu, ja tev nav neatbūtas bērnu skaits, tad samaksā 25 tūkstoši. Nu, bērnu pietiekoši. Nu, tur ir jāskatās tie nolikumi, es tā uzskatu. Bet tā, nu, varētu būt, ka varētu būt, kad ir kaut kādi nosacījumi, kas pie konkrēta gadījuma, kad nav vispār nekāda jaunata sistēma, nu, tur kaut ar kompensācijas mērķi. Bet, godīgi sakot, ir tā, ka, nu, man patīk, ka tu tā teici, nu, tu taču tur esi, tu tur visu zini, nu, tā jau arī īsti nav, nu, es neesmu ļoti daudzos procesos, nu, ja es būtu visos procesos sajūt prātā. Es saprotu, ka kādam ir radīts tāds iespējas, kad, zin kā, tur... Nu, Dainis, jā, visus procesus. Nē, nu, Dainis, Kazakevičs, LFF, pelēkais kardināls. Tas viss ir... Pelēks? Es nezinu. Nu, no literatūras. Labāk pelēks nekā zils. No Krievu, laikam, sierī. Jā, nu jā. Nu... Jo tas runas klīst jau visus labus gadu divus, man liekas. Tikai? Ja, kad... Nu, aptuveni. Mazas es padzināšu šajā iekšā tikai divus gadus, tāpēc tā. Skaidrs. Nē, nu līdz ar to es arī visās detaļās neesmu skaidrs, kad arī tanī akreditācijas reglamentēs, tanī darba grupā biju, un tur ir, nu, diezgan daudz nians, tur dokuments uz 18 lapas pusēm, un es tagad tā precīzi tev nevaru atbildēt, bet tas, ka tur bija paredzēta kaut kāds it kā tāds atkāpšanās maksas, bet, nu, otrā līmeņa klubs, tas ir principā kaut kāds 5 komandas, tev ir jābūt dažāda vecuma, tā skaitā mazo. Paši teicāt, ka no 12. Gada federācijā 10. Gads... gada beigām. 10. Gads būs šobrīd, aizies jau 22. Nu, decembrī būs. Jā, jā. Pēc gada būs 9 gadi. Nu, pēc gada būs 10 gadi. Par futbolu runā, ka vide, ka jūs tur sakārtojiet, tuža gāja ar savu tur futbolu, jums tur zok, jums tur šito. Vide mainās šo 10 gadu laikā vai kas tur notiek? Ļoti viss ir pamainījies, jo īstenībā tad, kad es atnācu strādāt federācijā, nu pirmais, man pašam nebija labs iespaids par federāciju. Nē, nu, tāpēc tu biji aktīvs federācijas kritiķis. Jā, jā. Un kad tev Guntis uzaicinājis federāciju, likās, aha, paņems aizbāzīs muti, lai nerunā un neraksta. Jā, jā, nu, redz, tur ir vairāk lietu, tomēr tie daudz varbūt, kas tā saka, viņi arī nezin, ka es pieņemsim pirms aizējot strādāt federācijā, 8 gadus pirms tam jaunatnes komitejā strādāju un bija arī jaunatnes komitejas priekšsēdētājs. Federācijā. Tā skaitā esot Vislīgas komandas galvenais treneris, bija jaunatnes komitejas priekšsēdētājs vēl. Tā kā šis te jaunatnes futbols man vienmēr bija stūps, pēc tam man uzaicināja Guntis ar Jāni pa sporta direktoru, jo tur bija radusies, cik es saprotu, tāda situācija, ka tas bija tāds zinām arī prasība no FIFA, ka vai es tur nevarēju apvienot kādu uzrakstīt vienkārši un nosīt pirms manī bija Antons Jori, bet viņš tā kā atbildēja tikai pa izlasēm un man bija iedos mazliet plašāks lauciņš. Un tā mana izvēle bija vienkārši, es biju ievēlēts 12. Gadā par LFF valdes locekli. Pirmajā stādā. Bez algas. Bez algas, jā, bet tanī brīdī tādās pirmās it kā brīvās vēlēšanās, jo pirms tam vienmēr prezidents nāca savu komandu. Paga, it kā brīvās? Nē, nu tādā ziņā, kad nu, es viņus tā nosaucu, jo pirms tam bija tā kā princips tas, kas nāk pa prezidentu, viņu ievēl un viņš tad nosauc, kurš būs valdē. No tā laika, tanī gadā pirmo reizi bija sadīts atbildības sfēras, katrs atsevišķi pretendēja, par katru atsevišķi balsoja. Kā šobrīd nonāk, jā. Tas bija 12. Gadā. Mm-hmm. Nu, tad es sāku strādāt un iepazinu kaut kāds process, dziļāk un arī valdēs
bija tāds, nu, pietiekami kritisks daudzām lietām, tad man vienkārši teica, nu, nu tu beidz kritizēt. Pēc umiņšīs eidari, ja? Jā, un es pie sejiem padomāju, nu, skaidrs, ka tas bija arī sakrīt ar to, ka es biju diezgan ilgu laiku jau Jelgavā, un es pats priekš sejiem biju nolēmis, ka tās 12. Gada sezona man tādā statusā kā galvenajam trenerim būs pēdējā. Tur, un skaidrs, ka es nebiju plānojis varbūt pat uzreiz mainīt darbu, iespējams, ka es biju plānojis tur palikt, teiksim, pa sporta direktoru klubā, pa jaunats akadēmijas vadītāju, kā es tur biju, bet ne trenēt. Es jūtu, ka ir kaut kāds bišķiņ restartiņš vajadzīgs gan komandai, gan man. Un tad tas viss tā sakrit, es atnācu strādāt uz federāciju, un tanī laikā, nu, es biju īstenībā, man bija ļoti paveicies, jo tanī laikā tās politikas vēl bija maz, Guntim bija diezgan liela ietekme, un tā kā Guns un Jānis man uzaicināja, viņi iedeva man principā zaļo gaismu daudzās lietās, un zin kā tas tāpat kā iemācīja bērnu futbolu spēlēt. Kamēr viņš tikko atnāk, kamēr viņš neko neprot, progress ir ļoti liels, un arī manā gadījumā, tad, kad es sāku, faktiski nekas nebija, un ļoti daudz lietas mēs diezgan ātri spējām, manuprāt, sakārtot un pavirzīt uz priekšu, un ar katru nākamo gadu, ar katru nākamo gadu tas viss... Likās, ka neko nedara, ja? Nē, nē, tā, pat tā vide vienkārši šobrīd viņi baigi politizēt. Šobrīd tā, tur ir biedri, ir balsis, ir nu, tas viss ir stipri pamainījies, jo šobrīd nosīt, manuprāt, mēs esam tādā izaugsmes stādijā, kad pēc diviem līderiem, kas tur ilgus gadus vadīja, no sākuma bija Kaspar Gorkš periods, tagad ir Vadim Ļašenko periods, un arī tā futbola visa sabiedrība bija šī pārskņos uz to agrāk, neteica neviens neko, tagad saka, visi katrs, ko grib. Nu, un mēs jau tādās... nesaka. Nu... Nē, nē, nu kāds jau nesaka, bet kāds jau arī aiziet galējībās tādās. Nu, jā, kāds? Čau! Tā kā šajā te gadījumā tā vide ir pamainījusies, bet es to uztveru kā tāda normāla izaugsmes procesa. Bet plus zīmē. Citādāk viņi kļūst. Es man baigi grūti pateikt, jo katrā sistēmā ir savu plus un savu mīnus. Nu, jo tad, kad tu skaties, nu, teiksim, šobrīd, manuprāt, ir atkal tas posms, kad kaut kādas tur savstarpējās mazliet tādas varas dalīšanas uz kādu laiku ir nomierinājušās, nu, tad tagad mēģina kaut kā savstarpēju kopējo valodu atrast. Bet divi gadi paies? Krūts prieskāpus. Nu, jo tas, ko es saku bieži pa futbolu, nu, nu, pirmais, mums vienmēr jāatcerās, kāpēc mēs esam iemīlējuši futbolu. Nu, tā ir superīga spēle. Dēļ emocijām, dēļ kaifu, dēļ visu tā. Mēs ļoti bieži to kaut kur aizmirstam. Mēs aizmirstam, kas ir pats foršākais futbolā, kāpēc mēs šeit esam. Nu, un plus droši vien, kad arī vēl viena lieta, kad citreiz jau arī tas, kad ir nauda, tas nemaz nav tik ļoti labi, jo ir visādas cīņas un ņemšanās. Plus ir tas, ka mēs varam uzcelt laukums, izglītot trenerus, iedot resursus, ko cits sporta veidi nevar. Bet mīnus ir tas, ka tas arī zināmā mērā tā... Daudz lietas tikai merkantīli pēc tam tā, tik uzvērts. Nu, bet no nefutbola cilvēkiem, kā arī šis arī, par ko jūs teicāt, ka tur ir daudzi tikai naudas dēļ. Ja nebūtu tās naudas, daudz LFF pat nebūtu. Tā ir taisnība, kā jums liekas? Ja runā par pašu LFF, nu tad jāsaprot, kas ir LFF, visi par kāds saprot? LFF, tā administratīvais aparāts. LFF tā ir organizācija, kur daļa cilvēku strādā. Tāpat kā strādāja kurā citā darba vietā. Tur noteikti ir tādi cilvēki, kas ir ļoti lieli futbola fanātiķi. Tur ir noteikti tādi cilvēki, kas vienkārši nāk uz darbu un viņi varētu strādāt ekonomikas ministrijā vai viņi varētu LMT strādāt vai vēl kaut kur. Tādi arī noteikti tur ir. Ir labāki darbinieki, ir ļoti labi darbinieki. Un tur jāskatās individuāls backgrounds, ja runā par to pašu valdi, nu tad lielākā daļa no tiem cilvēkiem futbolā ir stipri pirms tam bijuši, pirms tur naudi parādījusies. Nu, nosacīt ne tāpēc, kad es tur kaut ko, bet nu kā var pateikt, nosacīt man, ka es esmu daļa naudas futbolā. Nu, es esmu bijis futbolā. Nē, tas nebija. Nē, nav svarīgi. Un tādu cilvēku ļoti daudz, tur tai pašu valdes locis, nezinu, tur var teikt, pieņemsim tagad, es dzirdēju to tavu ironiju par, nu tā, jūtu ironiju par tām atalgojumiem valdes un tā tālāk, kas ir daudz diskutējumi, bet tur jau arī tas tās, es teikšu tā, ka šobrīd, ja agrāk tā valda bija vairāk tāds orgāns, kur nu, cilvēki atnāk, padiskutē, nobalso, bet juridiska spēka un atbildība bija tikai ģenerālsekretāram un prezidentam. Šobrīd, pie šiem te jaunajiem statūtiem, katrs valdes locekļs pa katru balsojumu, ja pēc tam kāds gribēs ar viņu tiesāties un pierādīs, ka tur bija kaut kāda ļaunprātīga rīcība, riskē savu personīgo mantu. Nu, tas liecīja, ka Rīgas satiksmē pat valdes locekļi, kas bija tas nav skandāls vai, ko es miljonus gribu attiesāt. Mēs taču tikai valdē bijām. Ja? Nu, jā, jā, jā. Nu, un līdz ar to arī šobrīd tā, nu, tā pozīcija, kas ir pirmām kārtām
kongresa ievēlē šos cilvēkus. Kongresa atbalstīja tie visi tie federācijas biedri, ka viņi var būt atalgoti. Tālāk viņiem šobrīd ir tur pēc kaut kādām tām procedūrām kaut kāds atalgojums piešķirts. Un šajā ziņā man izskatās svarīgi skatīties, ko viņi dara un kādi kvalitāti. Nu, ja viņi slikti strādās, viņš droši nepārvēlēs tie paši cilvēki. Ja viņi labi strādās, tad to novērtēs. Un ja viņi labi strādā, man izskatās, tur nav nekādi jautājumi par to, ka viņi var saņemt atalgojumu. Nē, vairāk tieši cepienas atalgojuma kontekstā bija tas, ka jā, tagad pēkšņi, nu, ir šies, tagad, nu, melošu par cipariem, varbūt ap 2,5 tūkstošiem, laikam, pakā. Mēnesī. Nu, es nezinu, cik. Nu, kaut kā ap 2,5 tūkstošiem mēnesī, ja, bet, ka, okei, okay, nu, tas ir skats no malas cilvēkiem, līdzjutējiem, futbola interesentiem, okei, okay, te ņem katrs uz savu atbildības sfēru kaut kādu, ja, tad tu arī viņu lobē. Tu vai tā kā uz darbu, tu lobē aizstāv to savu fišku, nevis savācies nu, klātienē divreiz mēnesī, ja, plus brauc fočēties tā, uz to izlases spēli, to un šito. Ja. Tā kā, ir darba sastāvdaļa. Nu, jā, tā ir darba sastāvdaļa. Es domāju, ka tas arī tāds virspusēs stāsts. Es zinu, tas kā viņi tur valdē strādā, nu viņi nesavācās divreiz mēnesī. Es domāju, ka viņi pat citreiz pārāk bieži savācās tur. Un viņi citreiz tur diskutē pa 9 stundām, ja valdes sēd, kuras domāju, 9 stundā vai grūti viņi vispār ir kaut ko nu, ļoti, ļoti tādu... Produktīvu paveikt un izspriest. Tā kā plus arī, es domāju, vispār kopumā šis te laiks, viņš ir tāds sarežģīts. Ir tik daudz visādi izmēģinājis. Pāris valdes sēdēs pagājušajā gadā piedalījos, man uzaicinājis konkrēti jautājumi, un es sēdēju pie sevis, domāju, baigi forši, ka es šobrīd neesmu valdē. Jo es nezinu, kā lēmumu pieņemt, tur čempionātu jāapstādina. Jāapstādina čempionātu, jānosaka uzvarētāji, vai turpināt, vai neturpināt, kad pus dažām komandām... Dainis, kādā bija mācās un aiziet no kabineta. Nē, es biju Zoomā tādā brīdī, tā kā man to jautājumu konkrēti, to jautājumu nejautāju, bet tur... Nu, tur nav viss tik viennozīmīgi, un es domāju, ka tas arī tas stāsts ir mūžīgi, vai tā kā es saku, citreiz es smējos mazliet par citiem cilvēkiem, no citiem sportvietiem, kas saka, futbols, tur viņiem pilns ar naudu, tas, ko saka, ja tur naudas nebūtu, nevien nebūtu. Es saku, bet draugi mīļie, nu, vai jūs gribiet, lai FIFA vai UEFA iedod basketbolam naudu vai floorbolam? Plus jums ir jāsaprot, ka mūsu federācija nekonkurē šobrīd ar floorbolu. Skaidrs, ka mēs konkurējam par bērniem. Nu, jā, jā, bet tiešā veidā mēs konkurējam ar tādām pašām federācijām, kur tieši tikpat naudas iedod UEFA un FIFA. Un skaidrs, ka te ir tāds bišķiņ stāsts arī, manuprāt, tāda, nu, tāda viegla skaudība arī viņa kaut kur bišķiņ eksistē, ka vieniem nav nekā, un citiem viss ir. Un visi saka, ka mums skauš. Un ka viss no valsts. No valsts pāris ir tūkstoši. Nu, tieši, bet par ko mums skauš? Nu, ka ir panākumi citos sporta veidos. Jā, bet tas ir ļoti labi, ka ir panākumi. Ne, nu, protams. Tā, ka nekas... Bet tas standarta Twitterī vismaz jūtā vienmēr ir kā kaut kas, ja? Un tu ar savu zagļu Krievu tādu šitādu futbolu... Es tikai pateicu to, ka nav forši hokejam 12. Vieta čempija. Tu vispār futbolu aizveri muti maleči, ja? Klau, tavuprāt, Vadims Ļašenko pazīst Gavrilovu? Ir ticējis ar viņu? Domāju, ka noteikti viņš viņu pazīst. Jo nu, tas bija dīvaini tā klusēšana no federācijas puses. Nu, nekas un neviens no biediem. Viss kapa klusumā. Nu. Tātad, lielākajā portālā publicēs. Tas nozīmē, ka kādam ir viena alga. Nu, kādam nav viedokļa. Nu, tu tā saka, tas skundina, kāds vispār par to neinteresēs, viņš dzīvo kaut kur, nezinu, nu, Dagdā. Ilūks, es nepiesaucu, jo es kādu konkrētu varu. Es zinu tur. Labi attiecos pret Ilūks sporta skolas direktoru, mēs ar viņu sarakstamies citreiz par spēlēm, par viedokļiem, tā kā es Ilūks. Dagdā pieņemt. Tā viņš dzīvo. Gavrilovs no Ilūks, tā kā slikts problēmas. Viņam ir citas problēmas, viņš risina savas problēmas, un kādam, kas sēž Rīgā pie dator, viņš uzskata, ka tam cilvēkam ir jābūt baigi problēmās tanīs lielajās iekšā. Skaidrs, ka droši vien ir daļa cilvēku, kuri nu, tā toleranti viņiem būtu ko te, bet viņi paklusē, dodot iespēju tiem galvenajām iesaistītām personām izteikties. Jo ir jau vēl viens tāds stāsts. Nevienu nesodot un nevienu neataisnot mūsu laikmetā ir ļoti brīžiem sarežģīt patiesību atšķirt. Tas ir tā, ka tu citreiz, es citreiz pats sev pieģeru pie domas, es kaut kur pa vidu. Ziņas, un tā kā man liekas, ka pilnīgi skaidrs, kas tur notiek. Daini, mums nevajag to poti likt tomēr, ja? Jā, bet tas ir atkal, zin kā, tas ir tas stāsts, kad es domāju, ja runā par Vadīm, nu, viņam arī jāuzjautā, kas tur ir, un viņš gan jau, ka būs gatavs ar etnību. Viņam jau sporta studijā. Jā, prasīja, tu neko nevar saprast. Tātad viņš droši vien šobrīd vēl vai negrib, vai nevar patēt? Nevar, vai negrib. Jā, nu, tas ir. Pirms mēs ir vēl kaut kāda tēma, es aizmušu tikai tagad jūs pārprotu. Tā. Daini, ar šiem karogiem, es ceru, nākošgad tikai mēs viņus pēc viena cilvēka ieteikuma, kā to saka,
Apdeidos. Uzlabosiet. Uzlabosim atbilstošāku izlasē. Latvijas izlases krāsās, jā, bet pagājušo sezonu redzējāt šos, redzējām, jā. Tad, lai rubrika Dainis Kreklis jums jau ir. Jā. Šalīta šobrīd ziemā, lai ir. Lai kakls, kā saka, nesāst, lai var runāt. Starp Patreoniem izspēlējam. Ko mēs starp Patreoniem izspēlējam? Šala? Davai. Ok. Un Latvijas valstsvenības... Divgadējā, pagaidā divgadējā galvenā trenera Daļa Kastikeviča roka. Nolēms, kurš no jums iegūst savā īpašumā šādu pat ja PPK ja šāli? Ja Maija Žigājeva, tad tas būs kosmos. No, kuram tam būs kosmos? Lasam? Jā. Jā. Mēs pēc izvēlākam Jurī mammu. Kristaps P. Kristaps P? Kristaps P. Nu, oh, neko no, darīt, tā dzīve, Kristaps. Preiļi, preiļi. Vai varakļām? Jā, jā. Vai varakļām? Viņš Preiļi vai varakļi? Nē, pastars tas par futzālistu runājot, jā? Ja? Nē, es tā man izskas, ka tur kāds no pastariem bija arī no varakļi. Tas tie spēlētāji, šis ir cits pastars. No tas ir cits. Par Sarjonu. Esmu dzirdējis to spēlētājiem, kad nu, pašlaik Latvijas futbola mājas ir leģendārais stadions Daugava, ja, kurā ar akustiku nu, brīžiem ir tā, ja mēs salīdzinām, piemēram, to pašu skonto veco, ja, Un tur tu bļauj, un tu bļauj, un tā skaņa aiziet projām purcēmā, ja, tālāk teikā, siguldā, kaut kur tālāk, ja, un gan distance līdz laukumam ir diezgan liela. Kā ir to suportiem atbalsts no tribīnēm? Labi dzirdi Daugavas stadionā. Bet godīgi. Nu tā. Ei, nu dzird labi, cita lieta, ka tur nav tā, ka tas rada kaut kādu tādu atmosfēru. Nu, tādu atmosfēru tas nerada nekādu, tas tāpat kā, teiksim, tur treneris, viņš nostājas viņam līdz rezerves soliņam, tu 20 metri. Mm-hmm. Viņš kaut ko tur pavīd tā kā tūkstnesī stāv un mēģina kaut kādā veidā iejusties. Un skaidrs, ka tādā ziņā, nu, tas nav futbola stadions un tas nav tāds stadions, kurā ir viegli uztaisīt tādu atmosfēru, vidi. Dzird. Mm-hmm. Jūt noteikti īpaši. Bet tu varētu būt savā. Nē, nepat varētu būt, bet tā atmosfēra, ka tas ir kaut kas tāds, jā. Kas rada tādu nepārtrauktu enerģētiku, un to skaidrs, ka tur nav iespējams izveidot. Un, nu, tur jau nav nekas noslēpums. Skaidrs, ka mēs paši labprāt spēlētu tādu veidu stadionā, kāds ir skonto stadions, bet, nu, laikam ne jau mēs treneri un futbolisti to nolēm. Kāds būs stadions? Kāda Latvijā būs es mūzērīgs futbola stadions? Mēs kā iepriekš jau teicām, Daini. Tu, ok, tur bija divā koncerts, arī varēs rīkot. Tur zini, tu tur LFF, visu. Ir kaut kādas sarunas lobijas, kas to sit cauri no federācijas. Mums ar valdību, stadionu. Raudus pleca varam ministram, finanšu ministram, aizsardzības ministram. Nu, zini kā... Es vispār esmu optimistisks cilvēks par kopumā, bet par šo jautājumu, nu, kad būs stadions? Nu, ja jūs domājat, kad Latvijas futbola federācija uzcels futbola izlases stadionu, nekād. Es domāju, ka tāda varianta. Nē, nekāda. Kad valsts varēs kopā. Atļauties to izdarīt, nu, ja es skatos vienkārši, atkal tiešām nezinot baigi dziļi, bet skatos tā, no tā viedokļa, kā es redzu, kā tiek celtas vispār jaunas sporta bāzes Latvijā, man izskat, tur visi ļoti bēdīgi, ka mums ir viss šis te Daugavas stadiona projekts vēl ne tu, ne pabeigts no tā, kas ir plānots. Kas Ledus halē, vēl šodien jumtu lika brauc. Jā, lielas naudas, tāpēc mana ticība, ka šobrīdējos apstākļos valstī atradīsies nauda futbola stadionam, nu ir ļoti. Man tā ļoti grūti iedomāties. Es domāju, tas, kas ir vienīgais realistiskais variants, ka pieņemsim kāds no klubiem, Latvijas futbola federācija, iespējams Rīgas pašvaldība, iespējams mazliet arī kaut ko valsts, kopā saies, kopā un saģenerēs kādu tādu interesantu kopdarbību, bet man izskats, kuri vairāk pa diviem, tas ir tik sarežģīti, ka nu, manā skatījumā mums jāsamierinās ar to, ka šobrīd mums ir potenciāli divas vietas, kur spēlēt, kas jau nav slikti salīdzinoši to, kā bija kādi 5 gadi atpakaļ, kad mums bija viens skonto stadions un katru dienu tu nezināji, vai noņems stabus ar apgaismojumu vai krēslu. Būs tur nu, kā pavasarī, kad krāsoja skončikā zāle. Nu. Nu, tas bija skaisti. Nē, nu, to dara. Nē, nu, to dara, bet protams, tā brīdī, ka tu to ieraugi savām acīm, ja? Tu brauc un to zaļo, to dzeltno zāli, zemi, krāsu. Vai kad tu pēc spēles uz savām kurpēm? Pareizi. Un tad pēc tam mazgā nozdīt. Trener, bet tai pašā laikā 30 miljoni siguldē. Sāpīga tēma. Kā lai tu saki? Skauž? Zini kā, Juri, es negribu izteikt par šo viedokli. Man patīk šajā ziņā, ko saka. Teicat par kaut kādu no tēmām Klops, ka viņam uzdeva jautājumu. Šeit, ko jūs man jautājat? Jūs esat futbola treners, jūs man tur jautājat vai tas medicīnas klops, okay. jautājumiem, vai es taču neorientējos. Jūs gribat, lai es kā tur, teiksim,
vairāk vai mazāk atpazīstam personu izteikt viedokli, ko jūs pēc tam tiražēsiet. Bet neko no tā nezinu. Tāpēc arī šeit nu, jautājums, kāda ir tā sporta politikas prioritātes. Nu, tur ir ministri, tur ir parlamentārie sekretāri un visi cilvēki, kas par to atbild, kam par to gal galā arī kāds kaut ko samaksā. Bet jūs kā izlases galvenais treneris, kā LFF, tas jau ne tikai jūs, nav atbildības par to, ka jums tas jādara, jums jārunā ar Riekstiņu, jums jārunā ar, kas tur, Severu, jums jārunā. Es domāju, man kā izlases trenerim ir jārunā ar Gutkovski un Udriķinies, ar Severu un Riekstiņu, kas attiecās par LFF noteikti jā, un es arī domāju, ka runā, jo es to pašu Riekstiņu kungu bieži redzu futbolā, un mūsu prezidents arī, es zinu, ar viņu diezgan cieši komunicē. Viennozīmīgi Latvijas futbola federācija ir jābūt tam, tā ir vienībai, kas apvieno intereses, kas atrod risinājumu un mēģina to atrisināt, bet nu, es domāju, ka tas stāsts ir ļoti sarežģīts un, ja man jāsaka tā atklāti, tad atkal no līdzjūtēja viedokļa droši vien, ka mums vajadzīgs jauns stadions, no trenera viedokļa iespējams mums ir vajadzīga treniņu bāze, kur izlasēja atrasties, kur ir pašiem savi laukumi, kuriem pašiem savas zināmas telpas, kur ir nu, tāda savu māju atmosfēra, kas tā kā tās vajadzības tam futbolam ir pietiekami liels. Atkal, ja mēs nesalīdzinām sevi ar citiem sporta veidiem Latvijā, bet ja mēs salīdzinām ar to, ar ko mēs konkurējam, jo gal galā gan nacionālais futbola stadions, gan tāda reāla treniņu bāze nav tikai ļoti mazam skaitam Eiropas valsts. Yep. Tur, kur mēs esam tani mūsu D-līgā, arī šajā te tāds elites infrastruktūras ziņā mēs apmēram arī turpat kaut kur esam tajā dēlī. Jo, ko ties, tas vācietis iegūst informāciju par Latviju, nejautās tautabeidz, kur tas interesē, nu, būsim reāli masu, ja. Viņi teļu kā nes divas lietas, Siguldas trasi un stadionu, kā spēlē Latvijas izlases. Par Austriju. Un par to viņi veido priekšstatu. Labi, zin kā, es domāju, ka metīsim ka mieru. Ko es varu teikt? Tā, loģika tīri. Dainis ir bijis funkcionārs, viņš ir 5-7 gadus bijis U21 treneris. Tagad pēc tam es biju jau Jelgavas treneris, jā. Tu vienkārši nezinu to, bet. Jā, viņš nezinu. Tagad Latvijas valstsvenības treneris. Nu, nākamais solis kāds ir? Nu, LFF prezidents? Nē. Nākamais valsts prezidents. Es domāju, valsts ka prezidents. Nākamais solis ir, nu, taču nav tā, ka visu laiku uz augšu, citreiz uz leju, citreiz uz augšu. Es, nu, pēc septiņiem aliem ir tā, ka visu laiku uz augšu. Es teikšu tā, ka manā gadījumā, es domāju, svarīgi ir ko tu un kā dari, nevis kāds tavs amats. Protams. Un šajā ziņā man izgads, ka mums ir jāmācās kaifot no futbola, mums jāmācās izbaudīt to, ka mēs strādājam tā skaitā futbolā, un es to noteikti izbaudu. Man no tā ir kaifs, un man ir, teiksim, tas lielākais gandarījums, ka mēs kopā puišiem izlasē virzamies uz priekšu, ka mēs varam radīt vismaz mazliet pozitīvas emocijas, un pats galvenais, mēs paši ļoti daudz emocijas pozitīvas iegūstam no tā, ka mums vismaz kaut kas tikai mazliet ir sācīdotas. Tīpaši pēc tiem drūmajiem laikiem. Trener, jā, laikam labākais veids, kā sākt jauno gadu ar pirmo viesi ir Nacionālās izlases treneris. Novēliet PPK sektoram un mūsu skatītājiem un vispār futbola saimnieki. Kaut ko īsu savā stilā. Nu, ko es gribu novēlēt? Nu, esiet tikpat traki uz futbolu, kādi jūs esat līdz šim. Kā es teicu, kaifojiet no futbola, stipriniet to, nezinu, šūnu, kurā jūs esat un kurā jūs kaifojat arī no komunikācijas vienam ar otru. Mēs jūs redzam, mēs jūs jūtam, mēs jūs dzirdam. Un liels respekts no mūsu puses jums. Nu, okay, nu tiekamies pēc spēles preses konferencijas, pēc pirms spēles. Treneri, paldies šeit parasti ar alus kausiem. Nu, mēs atēji. Ar tasītēm. Paldies, ka atnācāt un veiksmi tad 22. Gadā. Un tiekamies 3. Jūnijā. Daugavas stadionā, Andora. Tieši tā. Pareizi. Un sestēja liktenšteina. Nu jā. Čau. Čau. Vislabāk.